Un arī šorīt vienkārši tas ir tik interesanti. Es nāku šeit šurp, un tur varbūt kāds pamanījāt, ir uzraksts angliski. Nu, es īsti nezinu, ko viņš reklamē. Tur ir rakstīts all in or nothing. Ja nu nometam to in nost, tad mēs sakam visu vai neko. Visu vai neko, visu vai neko. Tev, Jēzu, mēs runājam tikai un vienīgi par tevi, Jēzu. Un mēs gribam to, ko mēs saņemam šeit. Mēs gribam to dot arī tālāk. Vienkārši šis rīts ir tāds ļoti īpaši ar to, ka Dievs tik krasi un skaudri parādīja to atšķirību. To atšķirību starp to, kas ir mums, kas mēs varam no visas sirds šeit šādi slavēt un teikt, Jēzu, tu mums esi tā pērle, tu esi tas dārgākais mums, bet tik apkārt, tik daudzi vispār neko par to nezin. Un viņi iet tādā tumsā. Vienkārši šis rīts tik skaudrs tas bija. Es redzēju vienkārši arī savus draugus. Es redzēju draugus. Vienkārši man sāpē lūza sirds draugus redzēt tajā, ka viņi kaut kur ir tumsā. Tumsā, kur Jēzus vēl nav šī pērle. Un vienkārši, Dievs, es lūdzu, kungs, satriec tumsas varu pār mūsu draugiem, pār mūsu ģimenēm, kuri vēl nevar šādi dziedāt un šādi slavēt. Vienkārši eju tālāk, es iebraucu stacijā, es satieku cilvēku, nāk man klāt viens tiešām pilnīgi, nu mēs saucam viņus par bomžiem, netīrs cilvēks, pilnīgi redzams arī sejā, un viņš saka, sveiki, vai tu man atceries, vai jūs man atceraties? Jā, un mans zipsnis galvā, es tiešām atceros, pirms kādiem 20 gadiem es strādāju grāmatu veikalā, un šis cilvēks nāca tur iepirkties. Viņš bija normāls cilvēks, viņš nāca pirkt grāmatas, kartiņas, un tagad viņš ir tāds, kāds viņš ir. Mēs parunājāmies mazliet, bet es domāju, bez Dieva, kur mēs esam nogājuši, kur cilvēks ir aizgājis. Vienkārši tā kā nazis sirdī, Dievs, tu esi tik vajadzīgs mūsu draugiem, tu esi vajadzīgs mūsu tautai, tiem apkārt, kurus mēs satiekam darba vietā, veikalos, kaut kur es iekāpu trolejbusā. Tur pat blakusā netālu apsēžās jauns cilvēks, viņš paņem telefonu, mēs apmēram varam iedomāties, katrs otrais vārds ir tāds vārds, ko nevar atskaņot. Viņam rokās ir alus pudele, viņš dzer, viņš runā šos vārdus. Runa nav par to, vienkārši par to, ka viņiem bez Dieva, viņi iet kaut kur uz eli, ak Dievs, viņi iet uz eli un mums vajag Jēzu, to, ko mēs šeit dziedam par šīm pērlēm. Paldies Tev, Kaspar, fantastiska slavēšana, mums vajag to iznest tur ārā, tas ir tur, un kā mēs to varam tikai saņemot to šeit, brauc tālāk, nākošā pietura, varās durvis, pie durvīm stāv sieviete, viņa smēķē, viņa nespēja iekāpt trelejbusā, kamēr viņa nav izsmēķējusi to cigaretu, viņa iekāp iekšā, viņai acīs ir sāpes un skumjas, ak Dievs, es domāju, tu esi vajadzīgs arī šai sievietai, kaut kā Dievs tik ļoti šorīt kaut kāds pusstundas laikā viņš vienkārši parāda to tumsu, kurā cilvēki ir bez Dieva, bez Jēzus, bez šīs dārgās pērles. Dievs, tiešām mums ir vajadzīgs tavs pieskāriens, mums ir vajadzīgs mums pašiem to tik ļoti, jo tikai tad mēs nevaram izdot to, kā mums nav. Mēs nevaram atdot to, kā mums nav. Ja Jēzus mums būs tikai mazlietiņi, tikai kaut kas, tikai sestdienā vai tikai trešdienā, mēs nevarēsim to atdot. Mums patiesi Jēzus ir vajadzīgs kā šī pērle, šī pilnīga pērle. Tas, kad mēs esam atdevuši visu sevi viņam, lai dabūtu viņu visu. Un tad mēs varam, un tad caur mums šī pērle spīd. Jā, Dievs man kaut kādas divas dienas atpakaļ ļoti interesantu vārdu parādīja. Tik tādu, kādu es nebiju pirms tam redzējusi Bībelē, un patiesībā ne visās Bībelēs viņš ir. Jaunajā tulkojumā viņš ir tajā standartizētajā, ko mēs lasam. Viņa nav, bet dažos ir angliski, ir krieviski, bet latviskajā nav. Un interesants, es domāju, teikšu viņu. Tas lauži nav vārds, ko jūs varbūt gaidat par sēšanu, bet tas viss ir ar šorītu arī saistībā. Jā, kad ir otrā Mozus grāmata, pirmā nodaļa, mēs visi zinām šo stāstu, kad faraons nolēmja nogalināt visus ēģiptiešu jaundzimušos zēnus, nogalināt visus ēģiptiešu jaundzimušos zēnus, tāpēc, ka tauta ir tik ļoti savairojusies, un viņam sāk kļūt bail no šīs tautas, bail pasaulē sāk kļūt bail no Dieva tautas, kad viņi ir tik spēcīgi, un kad viņi vairojās, un viņš izdomā šo ļauno plānu, nogalināt tieši zēnus, un viņš pavēl šīm ēģiptiešu vecmātēm, viņš pavēl viņām, tad, ja dzimst meiteni, atstājiet dzīvi, ja dzimst zēns, tad viņu nogaliniet.
šīs vecmātes nepaklausa to, un ko mēs redzam, tur rakstīts ir otrā mūzes pirmās nodaļas beigās, tajos standarta tulkojumos, kas ir mums visiem pārsvarā, bet arī tas ir labs vārds. Un Dievs vecmātēm darīja labu, un tauta vairojās un ļoti pieņēmās spēkā. Un tad tas iztrūkstošais pants, nākošais pants, bet kam ir jaunie tulkojumi, jūs varat lasīt, bet meklējiet arī angļu un krievu. Un jaunajā tulkojumā ir rakstīts, nāk vēl viens liekais pants, kas nav šeit, un tādēļ, ka vecmātes bijās Dieva, godāja Dievu, Dievs deva viņām dzimtas. Tas ir jaunais tulkojums. Tad, ja mēs lasītu anglisko, tad ir rakstīts God made them houses. Dievs deva, gatavoja viņām mājas. Amplifiedā rakstīts householdis. Ja, tātad visas tās ģimenes, visu to īpašumu. Tādēļ, ka vecmātes bijās Dieva. Dievs darīja, tātad vispirms ir rakstīts, darīja labu un tauta vairojās un ļoti pieņēmās spēkā. Un tas liekais pants ir un Dievs deva viņām dzimtas. Un tas ir tas, ko mēs varam runāt un domāt par mūsu tautu, ka ja mēs esam tie, kas esam izkāpuši, teiksim tā, ārā no šī ļaunā pavēles, kur ir pavēlēts nogalināt, kur ir pavēlēts iznīcināt, un mēs varam tā kā, halleluja, Dievs dod gudrību runāt tālāk, tā kā šīs vecmātes, jā, mēs arī piedzemdējam, mēs esam saņēmuši Jēzu, un tagad mēs ļoti ir interesanti tas, ka angliski vecmāte, nu vai ja kāds nesaprot, kas ir vecmāte, tā akušieri, kas palīdz dzemdībās pieņemt bērnu, angliski tas skan midwife, un tas ir kaut kā vidussieva, tātad sievieti ir tā, kas dzemdē, bet palīdz vēl, un mēs arī esam šie starpnieki, mēs varam būt kā šīs vecmātes, jā, Dieva gars ir ielicis to sēklu, to zemdību, to augli iekšā katrā cilvēkā, bet viņiem ir vajadzīgi mēs, kas ir šīs vecmātes, kas palīdz piedzimt, kas palīdz šiem cilvēkiem piedzimt, lai tauta vairotos, lai Dieva tauta vairotos. Un Dievs tad, ja mēs bīstamies Dievu un pretēji ļaunā pavēlē, mēs esam šīs vecmātes, kas palīdz, kas iznes Jēzu šo dārgo pēli, iznes un palīdz, parāda tiem, kas to vēl neredz, parāda viņiem un ļauj viņiem piedzimt Dieva tautā. Tad pirmkārt Dieva tauta vairojās, otrkārt Dievs dara labu šīm vecmātēm, un treškārt ir tas, ka viņš dod dzimtas. Mums katram ir ģimene, mums katram ir dzimta, mums katram ir kādi tuvinieki, draugi, mums pa pāri visam, mums ir mūsu tauta Latvija. Lūdzu, esam tādi, būsim tādi, kas būsim šīs vecmātes, kas palīdzēs tautai vairoties, jo Dievs ir teicis, viņš dos mums dzimtas, ja mēs iestāsimies šeit un lūksim, un arī tas es ticu un zinu, tas, ka mēs esam šeit šajā brīdī, slavējam Kungu, mēs pateicamies Viņam, mēs dziedam Viņam, tad arī šajā brīdī caur mums jau Dievs dod mums tās dzimtas, jo tā garīgā pasaule, mēs visi esam vienoti šajā garīgajā pasaulē, un Dievs, es ļoti lūdzu, Kungs, es lūdzu par Latviju, es lūdzu par Latvijas ģimenēm, es lūdzu par Latvijas tautu, jā, es lūdzu par brīvību dzimtām un ģimenēm, jo Dievs tādēļ, ka mēs bīstamies Viņu, Dievs, ļauj mums vairāk Tev bīties, ļauj mums vairāk Tev godāt, un tad dod mums tās dzimtas caur mums, lai Latvijas dzimtas, lai Latvijas ģimenes ierauga Tevi, Kungs, un var kopā ar mums vienoties šajās slavas dziesmās, Kungs, atver šīs durvis, Kungs, paplašina, Dievs, lai no šiem stadioniem, no telpām, visām, kur šobrīd ir sportas spēles vai vēl kaut kas, lai nāk šurp, Dievs, tā ir Tava balss, kas skan ne mūsējā, Kungs, sauc viņu šurp, dod šīs dzimtas, Kungs, tā saka Tavs vārds, ar to, ka mēs godājam Tevi, mēs gribam iegūt šīs dzimtas Tev, lai tauta vairojās, iedomājieties to, ja šīs vecmātes būtu paklausījuši šo faraonu, tad Izraela tautas nebūtu, jo bija uzbrukums vīriešiem, bija iznīcināti, bez vīriem, bez vīriešiem dzimtas nevar turpināties, nebūtu Izraela 12 cilšu, nebūtu iziešanas ēģi cauri, tūkstnesim nebūtu apsolītās zemes, iedomājieties, kādu lielu spēku, Dievs, kādu lielu uzdevumu mums katram ir devis, ko viņš ir paredzējis caur Latvijas tautu, caur Latvijas dzimtām, lai nāk Tavs spēks, mēs gribam bīties Tevi, Kungs, mēs gribam bīties
pieskaries Tevi, un caur to mēs gribam iegūt savu zemi Tev, Kungs. Paldies Tev, Dievs, paldies Tev, ka caur mūsu bijāšanos atnāk Tavs spēks, kas iegūst Latviju, kas iegūst Latviju sev, Dievs, paldies, ka tas ir Tavs spēks, Kungs. Nāc, Kungs, Jēzu, nāc, svētais, nāc, mūžīgais, paldies Tev, Jēzu, paldies Tev, ka Tu esi nomirs un augšām cēlies, un ka mēs varam sludināt Tevi vienīgo krustā sisto un augšām cēlšos Dievu par mūsu zemi, par mūsu tautu, par mūsu dzimtām. Paldies Tev, Jēzu, slāva Tev, Kungs, slāva Tev, Kungs, slāva Tev, Kungs, slāva Tev, Kungs, jā, Kungs, un šajā brīdī, Dievs, Halleluja, ir tik grūti, jā, Dievs, ir tik grūti. Ja šeit ir kāds, jā, Dievs, šajā brīdī, ja šeit ir kāds, kurš nekad, nekad vēl nav Dievam teicis jā, kurš nekad nav viņu pieņēmis kā savu glābēju, bet kuram to tik izmisīgi vajag, kurš bez Jēzus iet pazušanā, kurš bez Jēzus ir nolemts šai iznīcībai, jo faraons, kas ir faraons, tā ir šī valsts, šīs pasaules vara, un ja šī pasaules vara grib tevi nolemt iznīcībai, tad mēs esam šeit, lai par tevi lūgtu, lai iestātos. Ja kāds šeit ir, tad iznāc priekšā, mēs gribam par tevi lūgt, mēs gribam, lai tu iegūsti Jēzu šo dārgo pēli, šo dzīvību, šo cerību, šo gaismu. Jā, halleluja, Jēzus, kielandere, kierana, sila, harade, šilare, kierana, tora, kierana. Es lūdzu par tiem, kas ir šeit. Jā, nāciet, lūdzu, nāciet, nebaidieties. Šī ir jūsu izvēle, jūsu iespēja dzīvot. Halleluja, Jēzus. Debes Tēvs, mēs stāvam tajā fronts pusē, kas aizstāv dzīvības intereses, mans Dievs. Mēs esam tie fronts dalībnieki, mans Dievs, kas iekaro tums un pārvērš to gaismā, Tēvs. Paldies Tavā spēkā un ar Teviem lielgabaliem, Dievs, Kungs, mēs varam šaut droši, kas iznīcina tums, bet atzemtē dzīvībai, Tēvs. Es Tev ļoti lūdzu, Kristus vārdā, mans Dievs, vai cilvēki iznāk ārā no šīs valstības teritorijām, kur ir nomācoši tums, mans Dievs, kur ir draudīgi bezdibeņi, Dievs, Kungs, un priekšā stāv absolūts strupceļš, Tēvs. Es Tev ļoti lūdzu, Kungs, patiešām uzrunāt cilvēku sirds, mans Dievs, lai Tavs svētais pieklauvējams, Dievs, Kungs, pie viņam būtu tik noturīgs un īsts, ka viņi patiešām no tāla vairs vaļā netiek, Tēvs. Es Tev ļoti lūdzu, lai sirds ir atvērts pilnībā, Dievs, lai sirds ir pilnībā atvērts, mans Dievs, lai saimnieks var ienākt mājās un iedibināt kārtību, Tēvs. Paldies Tev, Jēzus, paldies Tev, Tēvs, paldies Tev, Dievs, paldies Tev, Kungs, paldies Tev, Kristu, paldies Tev, Dievs. Es Tev ļoti lūdzu strādā pie Māras sirds, mans Dievs, es Tev ļoti lūdzu, Kungs, lai patiešām Tavs vārds, mans Dievs, aktīvi darbojās pie šīs sirds, un Dievs, Kungs, pie atvērtības nosacījumiem, Dievs, Kungs, arī šajā sirdī, mans Dievs. Es Tev ļoti lūdzu, Kungs, es Tev ļoti lūdzu, Kungs, jo šī dzīve bez Tevis, Dievs, Kungs, ir murgs. Šī dzīve, Dievs, Kungs, ja Tu esi tikai starp citu, mans Dievs, tas ir noriets, mans Dievs. Es Tev ļoti lūdzu, Kungs, es Tev ļoti lūdzu, lai ir vīrišķīga atbildība, Dievs, Kungs, lai ir vīrišķīga drosme, izšķirties par principiem, Dievs, Kungs, un skaidru noteiksim, Tēvs, Jēzus vārdā. Es Tev ļoti lūdzu, mārais mans, ja? Debes Tēvs, Jēzus vārdā. Es nāku šeit Tavā priekšā un publiski. Kungs, es apliecinu, ka Tu man esi vajadzīgs, un Tu man esi vajadzīgs nopietni. Tēvs, tāpēc es visu savu dzīvi, ar visu savu nesakārtotību, ar visiem saviem, ar visu savu juceklu, es visu atdod Tev lūdzu, vispār seko vārdiem lūdzu, ja? Debes Tēvs, tāpēc lūdzu, kāds es esmu tagad, dod un dāvā man savu svēto pieskārienu, atzemdē man skaidrībā un dod man spēku no augšienes. Pārstātie to ceļu, kas nav Tavās interesēs. Dod man spēku no augšienes un piedod visus manus grēkus. Es ticu Tavām asinīm. Tās ir lietas konkrēti par mani. Un es to respektēju. Jēzus vārdā. Amen. Mēs Tev slavējam, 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 slavējam un pateicamies, slavējam, Kungs,
kad aleluja, Dievs, ka Tev katram vienam ir tik ļoti īpaši pieeja, Dievs. Paldies Tev, Kungs, vienkārši par Tavu unikalitāti, par Tavu radošumu, par to, kā Tu katru vienu atrodi, Dievs. Mēs Tev gribam slavēt mūžīgi mūžos, Dievs, un patiesi, nekas mūs neapturēs Tevi slavēt. Kungs, mēs šajā brīdī... Es mēģināšu šodien pieskaties jaunai tēmai, un atkal tas pētījums ir diezgan tāds paplašs un tāds ļoti izvērsts. Šodien varbūt jūs nesaņemsiet tādu ļoti pravietisku, varbūt vārdu kā rēmu, vai es nezinu kā vēl, kas tev varbūt uzrunā jūs konkrētās vajadzībās vai jūs situācijām. Pieņemsim to, ka tas ir tāds vispārīgās atziņas vārds, kas paplašinās jūs redzes viedokli un jeb redzes loku, un tad jūs varēsiet vairāk operēt ar konkrētām atziņām, kas noteikti, nu, kā saka, stabilizēs jūs iekšējo pārliecību par lietām, par kurām jūs tikai sāk iestājoties. Iet runa par to, es gribētu tā jūs sasveicināt un apsveicināt. Labdien, mīļā adventistu draudze. mīļā adventistu sekta, jā, tāpēc, ka, nu, principā, kāds ir atļāvies mūs nosaukt par grupēm, es vēl kaut kurš tajās dienās skatījos, ka reliģijas grupējums, tas ir sekta, sekta ir reliģijas grupējums. Nu, tad, vienmēr sakot, mēs esam reliģijas grupējums ar adventistu piekārši, teiksim tā. Es runāšu par sabatu, ko neviens te neievēro. Un tas ir šausmīgi, ka jūs to nedarat. Tas ir vienkārši briesmīgi. Es nezinu, kā lai jums to iestāst, kāpēc jūs neatveltat vismaz nedēļā 24 stundas sabatam, lai būtu svētīti. Lūk, tāpēc mēs visi krīt no rokām ārā, tāpēc, ka jūs vienkārši neesat uzticīgi sabatam. Ja jūs tam ticat, sakiet āmet, bet ja kāds pateiks āmet, tad godīgi sakot, jā, būs nopietni. Nē, no tās viss ir, kā saka, muļķības un tā. Man liekas, ka redz, ko es saskatu ar sabatu, nu, kad mēs runājam par sabatu, tad man tā liekas, ka mēs pieejam tā tīri tehniski visām šīm lietām, nesaskatot lietas pēc būtības. Un tā ir tā mūsu klibā garīgā daļa, kad cilvēki domā vēl kristīgā rādē, to bieži nākās dzirdēt, ja, ka vienmēr sakot, jā, vēl tik konkrēti Dievam, jā, atdala viņu no visām pārējām, un vienmēr sakot, tad, nu, tā ir tāda nodošanās Dievam, un tāda apziņa, un tā viss pārējās dienas, protams, būs svētīts. Es saprotu vienu lietu, kad jaunā derības kontekstā, ja sabats maina savu situāciju, sabats maina savu būtību, sabats maina savu faktiski, nu, to iekšējo kodolu un jēgu, kā viņš funkcionēs šodien mūsu vidū, un ko tas viss nozīmē, mums ir jāievēro vai mums nav jāievēro sabats. Ja jūs skatāties dekalogu, kas ir 10 baušļi, un šātad nākās dzirdēt arī, ka mums ir jāievēro 10 baušļi. Kādreiz pat politiskās diskusijās kaut kur aidījumos, kad iet runa par, teiksim, konstitūcijas preambulas apspriešanu un šo jautājumu izcilāšanu, tad tur tiek akcentēts kristīgās vērtības, ja kristīgā pozīcija, un ko tas nozīmē? Nu, tas nozīmē to, ka mēs esam pat 10 baušļiem. Tie cilvēki, kas to apgalvo, godīgi sakot, palaiž kaut kā garām to, ka tur ir iefiksēts arī sabats. Tur ir iefiksēts dekalogā, ir iefiksēts arī tāds iedziens kā sabats, kas būtu jāsvētī un jādal, tā teikt, kā atsevišķa diena. Ļoti jāizcer tā atsevišķā diena. Redziet, jūs skatāties uz dekalogu, tad interesants ir viens fakts, ka faktiski visi baušļi, visi 9 baušļi ir morāli rakstura baušļi, bet kas attiecās uz sabatu, tas ir rituāls baušļs. Tas ir rituāls bauslis, tas ir kaut kāds darbīgs bauslis, kas faktiski nav morāla rakstura. Un līdz ar to vecā derībā jau bija principā ieslēgta šādi jau Dievu paredzēta, kā lai pasaka, no, pieeja tam, ka sabats jaunā derībā mainīs savu būtību, savu specifikāciju, tā var izteikties. Un es domāju, ka šajā specifikācijā mūsu izpratne bieži vien ir ļoti sēka vai vispār viņa nekāda nav. Mēs esam sapudrojušies, tā nav apsūdzība, vienkārši nav, liekam, acīm redzot, bijis kāds, kas vienkārši to paskaidro. Jūs saprotiet, sabats nevar būt jūsu kungs. Sabats nevar noteikt jūsu dienas kārtību. Tas ir pilnīgi aplam. Ja sabats ir jūsu kungs, tad jūs viņu esat pārvērtuši par augu. Un tad jūs vairs neesat Kristus kalpi, jūs esat zinām veidā sabata vergi. Es pateikšu, cik tas ir faktiski diezgan būtiski un nozīmīgi, jo Jēzus Kristus konfrontē ar farizējiem rakstu mācītājiem tad, ka viņš atļāvās kaut ko dievišķi darīt sabatā. Tad uzreiz viņam bruka virsū un principā cilvēkiem nebija pieņemams lietas, ko viņš dievišķā veidā darīja un ko viņš paveica. Es atceros vienu brāli, kas 14 gadus ievēroja sabatu un ļoti regulāri to darīja, vienmēr disciplinēja, tāpēc, ka nu, tajā baznīcā, kurē viņš piederēja, attiecīgi uzlika to kā tādu pienākumu, bet viņš nogura no tā. Viņš pēc 14 gadiem vienkārši nogura, un tad viņš aizgāja tieši pie šīs te vadības un jautājas, ka, nu, gaiš, vai jūs paši tam ticat?
Vai jūs paši tam ticat, jā? Interesanti tur atbild, godīgi sakot, jā, bet, nu, protams, neviens negrib, kā saka, mēs izaicinājumu, ka, principā, laikam, pēc ilga gadu prakses tā ievēro sabatī tehnisku un mehānisku rodā zināmā veidā pamatot jautājumu. Kāpēc sabats man, kāpēc esmu sabata vergs, ja tas man nesvētī un nedara manu brīvu? Kāpēc man vergot sabatam, ja svētais gars grib valdīt tā, lai mēs būtu brīvi? Es domāju, ja mēs sev iegrožojam sabata rāmjos, tad, godīgi sakot, mēs brīvību savu laupam jau stipri limitējam. Sabats tāds nevar būt, tātad man tas liek runāt par vienu lietu, ja sabats ir Dievu iestādījis, tad godīgs būt jaunā derības situācijā viņam ir, kā saka, jāsmažo savādāk, viņam savādāk sevi ir jāizpauž, jāpiesaka manā dzīvē un tā tālāk un tā joprojām. Viņš nevar man būt par apgrūtinājumu, viņš man nevar būt par nastu. Vēl vairāk, ka sabatā nedrīkstē nest nastas, nekādas nastas nedrīkstē nest. Pareizi aizgāja tik tālu, ka viņi sāk jau vispār domāt, vai teiksim, arī šodien, vai ne, vai teiksim, ievērot sabatu, nastas ir, teiksim, nu, tā, ka tu zīdēji tur uz rokā. Vai nastas ir, teiksim, tava auskara, jā, vai nastas ir tavs zob platīts, vai ne, vai visādi šitās, te, jā, vai gredzēms ir nastas, jā, uz tavu pirksti, jā, un tā tālāk, jā. Nu, šitā visā gājiena, saproties, un beigās, nu, beigās tu esi pliks un nabaks, tad tu laikam ievērot sabatu, tad tev nav nekā vairāk, jā. Traki. Nu labi, tas tā, vienmēr sakot, varbūt iesim tā pakāpeniski uz visām šīm te lietām, un vienmēr sakot, pirmo reizi, kur mēs saskaramies ar septīto dienu ap Dievu adusu, tas ir pirmā Mozes grāmatā, un te ir rakstīts, mēs jūs zina to pastāstu, ir stāstu, kā tas viss notika, tas, ka Dievs radīja visas lietas sešās dienās, viņš visus to visu sakārto, visu sakomplektēja, visu tā teikt, kā es te rakstu, ja? Sešās dienās Dievs radīja, cēla, skrūvēja un nagloja kopā, sistematizēja un pakārtoja, sintezēja un dozēja, lai pēc tam visu radījis mehānismu palaistu tādā autonomā režīmā, kā unikumu, kā šedēru, kā brīnumu. Tā kā es saprotu vienu lietu, ka patīst to tajā momentā Dievs funkcionē tā teikt līdz zemākajām, vismalkākajām atomāram līmenim un līdz faktiski lielām milzīgām megastruktūrām, kas saucās kosmos un galaktikas un tā tālāk un tā joprojām. Dievs ir visur un Dievs ir viss un viņš šo visu saimniecību pārauk ļoti perfektu un ideālu. Diemžēl visa šī te starpā ir iespraucies grēks, kas godīgi sakot visu šo mehānismu principā traumē traucējoši un līdz ar to faktiski sistēmas nevar strādāt harmoniski, līdzsvaroti, sabalansēt un tā tālāk un tā joprojām. Tā ir tā problēma. Bet tad, kad vēl nebija grēka, Dievs paraudzījās uz visu savu meistardātu, ko viņš bija radījis, un tur ir šis teksts pirmās nodaļas 31. Pantā, pirmā Mozes grāmatā, un Dievs pārbaudīja visu. Ziniet, pat arī tad, kad notiek viss perfekti un pie perfektām situācijām, pie ideāliem apstākļiem, pat arī tad Dievs pārbauda, vai tas viss strādā un tas viss funkcionē. Es domāju, ka mēs kā mehānisms, mēs kā sistēma, kā vesels organisms, kurā, kā saki, komplektētas tādas struktūras kā garst, vēseli, mies, tam visam jāstrādā savā veidā ļoti īpaši Dieva interesēs, varētu tā teikt. Tad Dievs vienalga arī pārbauda visu to, ko viņš mūsos ir ielicis kā ideāli. Viņš vienalga šo ideālu pārbauda. Cik lielā mērā šīs ideāls, tā teikt, ir piederīgs mums, cik lielā mērā šīs ideāls spēja darboties, tā teikt, netraucēt un uzvaroši, teiksim tā, šajā situācijā, kādā pat labā atrodas Dieva tauta. Un Dievs pārbaudīja visu, ko viņš bija darījis, un lūk, viss bija ļoti labs, un tapa vakars un rīts un sestā diena. Sešās dienās viņš visu nokomplektēja, visu saskaņoja, visu tā teikt nodozēja, ja, un palaida to visu tā teikt darbībā, un visu to pārbaudīja, ka viss tas funkcionē un strādā, un cilvēkam tas par sliktu nenāks. Cilvēkam tas nebūs traumējoši, viss strādā cilvēka interesēs, un tajā pagodinās Dievs. Viss bija ļoti labs. Es vien momentu, kad viņš to apgalvoja savā laikā, kad es domāju vārdu, viss bija ļoti labs, viņš neteica faktiski zināmā veidā, viss bija perfekts un ideāls. Viss bija ļoti labs, zinām veidā, es tur jūtāt bišķiņ tā kā pieticības jeb atturības noti, tā teikt, viss tā kā ir labs, viss strādā, bet zināmā veidā es domāju, kāpēc viņš nevar atļauties, ka vienkārši ideāli un perfekti viss ir, grēku nebija. Tāpēc, ka tajā dārzā lodāja čūsku, un tad, kad sātanis nobliezās te lejā, tā teikt, viņš atrada laikam iespēju, ja faktiski viņam bija tāda kāra, ka faktiski viņa raksturam atbilst tāds kustums kā čūsk. Viņš tajā arī, kā saka, iegāja. Es nezinu, cik tā čūs bija liela, jā, tāpēc, ka, nu, šodien pitoni vai anakondas ir vienkārši milzeņi, jā, vienkārši milzeņi, nu, viņi var norīt mazus bērns un tā tālāk, viss tas tur ir šausmīgi, man nāc sakot, tās žņauzē čūsas un tā. Es nezinu, kā tas bērnēks dārzā, ka šitā te sliek lien tev gar kājām vai ne, un tā tu nevar vairs aizmirt, tā teikt, kas tur vairs par sabatu, vai ne. Tas un tā.
Atcakot, viss bija ļoti labs. Ja. Redziet, kas pa lietu, ja, kad iet runa par sesto dienu, visi nokompletēts, un septītā diena, pareizi, sabats nav domāts, sabats nenozīmē faktiski arī septītā diena. Nu, tad, kad, teiksim, tiek saukts, ka septītās dienas adventists, vai ne, nav sabatā akcents, ka tieši, ka tas nozīmē tūkumā septiņi. Sabats nozīmē pavisam ko citu. Tā ir atslots, tas ir miers, tā ir atdūs, tas ir tāda atbrīvotības sajūta, jā, tāda relaksācija un tā tālāk. Man ir tie tūkojumi skaidri un gaišies, viņus es pārmilizējis un tā tālāk. Un tā ir atslots, ja kurā gadījumā tas ir kaut kāds iekšējais atslots moments, ja runājam par sabatu kā tādu. Sabats var būt dažādi, viņi, nu labi, tas tā, es eju kaut kur garām. Pirmāt sakot, sestā diena. Un redziet, septītā dienā Dievs sadusējās, un te ir rakstīts tā, tā tik pabeigts debesis un zemes, pārējo uz otro nodaļu, sāka pirmo pauntu, tā tik pabeigts debesis un zem un visu to pulku. Un Dievs pabeidz septītā dienā visus darbus, kāds viņš bija darījis, un atpūtās, ziniet, septītā dienā no visu savu darbu, ko bija darījis. Resim viņš, redziet, nu nozīmē atpūtās, nu tā ko, tad tu aizgā atvaļinājumā tādā ilgstošā vai tā tam līdzīgi, jo ir viena lieta. Es redzu, ka tālāk nav apraksts par to, ka Dievam iesākās nākamā darba nedēļa. Viņam pēc tam ir pindien un sākās mūks atkal no jauna, vai nekās, viņš atkal ir darbībā un ņemās tur un tā tālāk un tā projām. Es saprotu, ka viņš iegāja septītajā dienā un atdusējās un dar to vēl šajā baltajā dienā. Tad, kad Jēzus Kristus atnāca šeit uz šīs zemes, es uzskatu, ka viņš sabatu neatstāja. Viņš bija sabatām piederīgs un tas sabats viņā funkcionē visu laiku, visas nedēļas garumā. Un sabatā viņš darīja daudz ko. Sabatā viņš darīja daudz ko, ja jūs saprotiet. Man ļoti pārsteidz, ka Dievs sabatā faktiski atļāvās būt tāds, kāds viņš ir. Viņš tur neampelējās, viņš bija tāds īsts un patiesis un tā tālāk. Kur nu man ir tā vieta, es gribētu mēģināt atrast. Ka vienmēr sakot, tu ir pacietieties ar mani kaut kur bija. Nezinu, kā man es pazaudēju. Nu jā, nē. Es viņu mājās viņš neesmu atskanās. Nu jā, reku iet. Sakot, es redzu, ka sabatā esot patiesi, jo viņš ir Dievs, Dievs miesā. Dievs ķermenī, fiziskā organismā, viņš tās tur bija ielikts. Un attiecīgi viņš faktiski parādīja, kā var funkcionēt Dievs cilvēka organismā un viņš bija cilvēka dēls tāpat. Tātad viņš parādīja piemēru. Un es redzu, ka šajā sabata stāvoklī, kādā viņš bija nofiksēts visu laiku, viņš to neatstāja nekādā gadījumā. Viņš arī, protams, ievēroja sabatu, jo tāpēc, ka visa bija pēc reliģijas nosacījumiem, bija pēc bauslības prasībām, viņš to, protams, darīja, lai faktiski viss būtu piepildīts likums viņā. Bet tāpat laikā es redzu, ka faktiski viņa iekšējais miers, tāds stabilais sabata miers, tāds iekšējais līdzsvars ļāva viņam būt priecīgam svētajā garā. Tur rakstīts Lūks 10:21, ka Jēzus kļūtu priecīgs svētajā garā. Un ziniet, tas vārds priecīgs svētajā garā, nu tā ir tāda dinamika grieķu valodā. Tā ir tāda dinamika, ja, ka vienkārši viņš gāja pa gaisu, viņš plīs uz pusē no tā prieka. Ja. Un es domāju, ja kādreiz baznīca atļaujos kaut ko tādu prieku izpaust sevi, tad godīgi sakot, nu tā varētu būt piedauzīta pie tiem, kas, kā saka, reliģiski ievēro tādu svētu, tādu kā saka, nu es nezinu, tādu svētu lītumu vai kā tam līdzīgi, nu būs traki. Jo tu tiešām viens no frāzējumiem, kas faktiski liek runā par to, kā tad Jēzus bija priecīgs svētajā garā, ka viņš griezās dancotams ap savu asi, ja? Alleluja, griezās, un trakulis tāds bija, vai ne, es teikšu tā, ja? Es cerams, ka es pa viņu nemeloju tagad dotai momentā, nu tā, ja. Tāpat sabatā viņš bija nokurs, jo zinat, to notikumu pie akas, ja samarieti tur, kā saka, viņam tur, kā saka, pie aksim tur sastapās un tā, un tur skaidri gājuši Jāņa 4:6 patiesi, ka viņš bija fiziski nokurs. Vēl kas ebrejiem 3, kad runā par to, ka mums visiem, ka mums jābīstās neiet Dieva adusā, mums jāiet tajā Dieva adusā, tas ir tāds pastāvīgs noturīgs lielums, kas nemainās nekam, ne pie kādiem nosacījumiem. Un tur Dievs lieto tādas frāzes, ka viņš ir pat dusmīgs. Viņš faktiski būdams tā kā it kā dievišķā mierā spēja tomēr ļoti spēcīgi dusmoties. Ebrejiem 3:11-4:3, tas tur viss ir iekšā. Markā 3:25 pieminēsi vien to, ka viņi gāja savaldīt Jēzus Kristu, jo viņš pēc savas ārējās dinamikas un savas ārējās izpausmes formas un veida, faktiski tur viņi nokonstēja tur tādu vārdu uzrakstīt, kā viņš bija kā bez prāta, viņi gāja, viņi kā saka, tur tā teica savaldīt, ja. Un tie kā grieķu vārdi ir ļoti, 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 nu trakuls, nu vistīrākais trakuls, jūs saprat, vistīrākais trakuls, ja. Es domāju, ka, teiksim, ļoti daudzās draudzēs šādu, te, teiksim, īpašību ielikt, ievietot iekšā, tas nē, tur būs durvis ciet, un šitie nenāciet iekšā saviem šitiem, te visiem tiem, kā bez prāta, jūs tur visi esat. Tāpat viņš bija pilns atpūts vētrās, jūs to zināt, viņš gulēja laivas galā, tā teikt, un mierīgi šķērsoja visos draudīgos ūdens, tā teikt, pilns mieru un balans.
Tāpat laikā viņš būdams arī šajā sabat pastāvīgā noturībā savā sirdī to nesot. Viņš tāpat tomēr izgāja cauri smagam spiedienam, par ko mēs runājam Ģetsemanes dārzā. Un viņš pat tur rakstīs, ka viņš bija pilns baiļu un tā tālāk. Viņš tur tā kā saka, nu viņš bija zem milzīgs stress, zem milzīgs spriedzes. Bet viņš nekad nezaudēja iekšēju mieru, jā, tāpēc, ka ja viņš to būtu zaudējis, tad godīgi sakot, viņš mums nevarētu viņu piedāvāt. Viņš teica, ja es jums tādu mieru dodu, kā ne pasaulē es jums dodu, jā, tad attiecīgi viņa miers ir tāds stabils, nosacīts lielums, un Dievs strādā mierā. Tas ir faktiski viens skaidrs Dieva spēks mūsos, tā ir Dieva balss mūsos, kas nomierina mūsu sirds no kaut kādām bažām, no kaut kādiem satraukumiem, no kaut kādas nezinas, no kaut kādas perspektīvas, kas mums liekas mīklai, un mēs viņu neesam atkoduši un neesam atminējuši. Dieva miers ir pietiekams, lai mūsu sirds pasaudzētu, un mēs faktiski paļāvībā uzticamies un dzīvojam tālāk, kā Dievs to mums ir arī noteicis. Un tāpēc viņš aicina, jā, tāpēc viņš aicina tā teikt uz šo te mieru, kā saka, ja gribat arī uz šo te iekšējo sabatu, tā teikt, būt mums tādā nepārtrauktā pieslēgtībā pie visu tā. Te ir rakstīts tā, es atgriežos pie Mozes 1. nodaļas 31. pantu, un Dievs pārbaudīja visu, ko viņš bija darījis, un lūk, viss bija ļoti labs, un tāpa vakars un rīts un sestā diena. Interesanti, ka Dieva uzskaitījumā diena sākās ar vakaru un tad ir rīts. Sākās ar vakaru un es atceros vienu no rīta zvaigznes, vienu sprediķotāju, kas teica, ka gaiši, ka viss sākās ar adus, viss sākās ar mieru, Dievam viss sākās ar mieru. Viņš faktiski, viņš, nu, kad redziet, nu, es vēl liekam, ko es teicu, bet principā vakars, tas nozīmē to, ka tu esi mājās, nevis vakars uz ezer, bet vakars mājās, ja. Lūk, un tu esi pie ģimenes, tu esi, ja tā ģimene ir normāla, un tur atmosfēra ir okay, un Dievs to ir iestādījis kā svēta institūcija, to svētīgas attiecībās, un tā tālāk, gaisotni brīnišķīgi bērni, tur kaut kur tekalē, un tā tālāk, un tas tev neļau tik ātri nomirt, vai ne, un tā tālāk, tāpēc, ka bērni visu apkārt rinķi, un tu esi ļoti auglīgs, un grib augļoties vēl, un piepildīt, tā teikt, ar piepūstiem vaigiem augļoties un vairoties, un piepildīt zemi, jā, nu, tā vismaz piepildīt Latviju, un tā varbūt savu cieli, kā, nu, labi, es aizvēju. Nu, jebkurā gadījumā, un ziniet, un tad seko arī tāda intimitāte, tāds, nu, ja gribat to nosaucēt par mīles priekiem vai vēl kaut kādām tādām lietām, nu, jebkurā gadījumā viss sākas ar šo te viņam. Un tad ir vakars, tad ir nakts, tad ir mierīga atdusa, un tad ir tādā, nu, viss tas tādā mīlestības palagā tiek apsekts un tāds svētīts un caurās un tā tālāk. Un tad tu žirds no rīta mosties vai ne, un tad ir tie rīts un sestā diena, ja. Bet tu esi pilns spēku, tu esi pilns, tā teikt, nu, uzpumpētas labas lietas, ja, ko Dievs tev ir dāvājis, tikai tāpēc, ka preludējis tam visam ir sabats. Sabats. Viss ir ļoti labs un sabats seko pēc tam. Viss ir ļoti labs un sabats seko pēc tam. Un redziet, ja viss ir ļoti labs, es saprotu vienu lietu, principā tu staigāsi šajā sabata mierā. Tā ir liecība, ka viss ir ļoti labs, viss ir ļoti labs. Pat ir tas, ko tu varbūt to neuzskat par labu, arī tas priekš tevis ir labs, jo viss nāk ar tiem, kas Dievu mīl, viss nāk viņiem par labu. Ne? Tā ir skaita arī ļaunais. Ja ļaunais nenāk par labu, tad Dievs to nepieļaut. Nu labi, es jau to atkārtoju kā tāds papagājs. Jebkurā gadījumā. Tā kā tas man kaut kā liek par tādām lietām domāt, un te man tādu komentāru. Sešās dienās paveiktais bija meistarīgs darbs, kas ļāva kungam pēc skrupulozes sistemātiskas pārbaudes pašam atzīt. Viss bija ļoti labs. Tas nozīmē, ka tas, kas tika radīts, bija ļoti labs, pat neraugoties uz to, ka Ēdens dārzā lodāja čūskajiem radījums, kurā iemiesoties nolēma vēlns, kur Dievs nebija radījis, kad citie kas. Jā. Viņš tāds tāpa tad tur augšā un pēc tam noliftēja, tā teikt, uz zemes, apdauzījās bišķītiņ, tā teikt, šeit. Un sāk tā galīgi klemmīgi domāt, vai ne, kā saka. Un tāpēc es viņu neuzskatu pa gudru, ja jūs tā uzskatat, tad, nu, žēl, man jūs ir žēl. Jebkurā gadījumā. Viņš ir apdauzīts, un tas ir jāsaprot, jā. Viņš ir vairāk kārtīgi apdauzīts. Es teikšu tā, ja, ka čūska ir Dieva neutralizēts spēks, ja tā no mums tiek atdalīta ar Dievu mieru. Čūska ir Dieva neutralizēts spēks, ja tā no mums tiek atdalīta ar Dievu mieru. Miers ir Dieva apmierinājums par mums, ja es asim dēļu. Ja mums ir miers, tas nozīmē to, ka Dievs ir apmierināts ar mums. Un tad, kad es dzirdu kaut kādas lietas, kas man tiek sludināts vai adresētas man, ka būs milzīga tiesa, būs drausmīga perspektīva un tā tālāk, es pat, ja pat arī būs kārī, ja pat būs kaut kādas zemstrīs, pat būs kaut kāda jūcekļa, ziniet, viena lieta, ja viss ar tevi kārtībā, ja tu esi ietapsēts mierā. Un ja miers ir tevī, kā saka, tiešām dziļš Dieva miers tieši personīgi, ja, tad tu principā neuztraucies ne par ko, ja. Jo Dievs ir gan kalna galā, gan arī ielajā. Viņš ir visur kur, jā. Man nav svarīgi, vai būt augšā, vai būt lejā. Galvenais, lai Dievs ir pie visu tā, kur es atrodos. Un tas ir viss, jā. Man cits vajadzības man personīgi nav. Labi, ka Dievs ir mājās, tātad visi kārtībā. Tad vēl kas, jā.
Restīvi, viss ir ļoti labs, un es saprotu vienu lietu, varbūt mūsu ārī apstākļi tādi neliekas, ka viss ir ļoti labs, mums daudz kas pietrūks, mums daudz kas pieklibo, es nedomāju, ka te viss ir ļoti dziedināti, dotajā momentā fiziski iekšē ārē un tā tālāk visādas lietas, es nedomāju, ka te viss ir perfekti raksturā, ja kaut kur pieklibo kaut kādas tādas lietas raksturā, kaut kas nāk ārā, ne tās kā gribētos un tā tālāk visādas, ir vājības, ir vāja punkti, ir vietas, kur slīd kāju un atkal tu gāzies, atkal, kā saka, konkrētās vietās, kurās tu negribi un tā tālāk. Nu, to nosaukt visu pa ļoti labi, laikam būs grūti. Bet es zinu vienu lietu, ja tu esi iemantojis Dievu un Dievs ir mājās, tad viņš ir viss, kas tev ir vajadzīgs. Viņš ir viss, kas tev ir vajadzīgs. Ar viņu viss ir ļoti labi. Un ar viņu viss ir kārtībā, tu nevar neko pateikt, ka viņam būtu kaut kas tāds, kas nu tev nepieņemams. Viss ir ļoti labs. Līdz ar to viņam uzreiz seko savas. Uzreiz viņam seko šīs te iekšējās, tā teikt, miers, šī te iekšējā, tā teikt, nostādni, un attiecīgi faktiski tu esi pieslēgts, tā teikt, arī viņa sabatam. Tad, kad tavā dzīvē ienāk viss, kas ir labs, un tas ir Dievs, tad tavā dzīvē ienāk Dievs savats, ja viņa atdus. Dieva iecerētais, nospraustais un paveiktais priekš tevis ir Dieva miera pavadīts un svētīts. Te es tādien jautājumu uzdot, vienkārši tā, ja? Jautājumu mēs katrs varam pajautāt sev, katrs atsevišķi, ja? Teiksim, izzinot šos te, kā relaksē Dievs pats par sevi, un kā cilvēks būdams Dievs bez Dieva. Viņš arī meklē mieru. Un tad tas miers ir tā teikt, nu, labā vārdā, nu, pasaka man kādu labu vārdu, neņem galvā, viss būs labi, ja, nu, tā tālāk, nu, cik nu tas spēja tā teikt stiprināt un nomierināt, tas ir cits dabas jautājums, vai ne? Kāds varbūt, teiksim, skrien pie kaut kādiem burviem un tur mēģina, kā saka, dabūt to mieru, kāds varbūt, tā teikt, meklē narkotikas, kāds meklē, varbūt, pārēšanās lietas, ja tas arī kā kaut kādā veidā ienes kaut kādu mieru, nu, kad tu ej, tur eklērs tur tapsē iekšā un nezinu, ko tur vēl, vai ne? Kāds sēž tā te pie konjaka glāzīs, kā es savā laikā tā teikt un filozofēju par šito te visu stulbo dzīvi un tā tālāk, vai ne? Nu tā. Kas attiecās uz mieru, kas nāk no Dieva, tas ir pilnīgs miers. Tas miers, kas nāk no cilvēkiem, tas ir nepastāvīgs, nestabils, viņš ir sēklis, nenoturīgs un tā tālāk. Un pēc tā dzīties vienkārši nav nekādas nozīmes. Tas kādā veidā pasauli cenšas nomierināt cilvēks, ja konkrētu cilvēks, ja būtībā viņa tajā visā mēģinājumā ir izgausies jau vēsturiski ilgā laika posmā. Nesenāks. Ir vajadzīgs kaut kāds pārdabīgs miers, kas nāk no augšienes un svētais gars to mums visiem dod. Dieva miers sargā un saudzē mūsu sirds dzīvi no sabrukuma un iznīcības. Nu, tas ir, teiksim, šī gadījumā Filipiešiem 4:7, kur, teiksim, šis te pāns, kad Dieva miers, kas ir augstāks par katru, nu, es tomēr mēģināšu šoreiz tevi nolasīt, Filipiešiem 4:7, un Dieva miers, kas ir augstāks par visu saprašanu, pasargās jūsu sirds un jūsu domas Kristu Jēzu. Tā kā tajā domāšanas kambarī tur tā tie bieži vienotiek visāds vētras un nemieras, bet ja šo domāšanas kambaru, kā saka, okupē Dievu mieras, tad godīgi sakot jūs nomierināties un faktiski viņš ar savu vētekli rokā izmēž ārā visās nevajadzīgās mušas, kas varbūt kaut kādā veidā ir ielidojuši jūs prātu kambaros un nedod jums, kā saka, džinkstētams mieru visu laiku. Tas tā būtu apmēram. Es nezinu, man gribās tomēr bišķiņ parakties par Jesaju, ja mēs te runājam. Sabatīvi lieta, tā, ka mēs runājam par sabatu, mēs nevaram viņu atšķirt no tāda iedzien kā miesa. Dieva atdūs šī te relaksācija garīgā, ja, tas ir saistīts absolūti līdzpavadoši visam, tam ir miers. Miers ir absolūts tāds valdnieks, ja, kas faktiski paņem visu savās rokās, un būtībā tas tikai paildzina mūsu dzīvi, ja, jo tāpēc, ka stress, es domāju, to noēd. Noēd līdz pamatiem, tā teikt, un mēs mirstam ātrāk nekā tas ir paredzēts, ja, jūs sakotiet, ka visi tie uztraukumi un sasprindzinājumi, kas pasaulē valda, faktiski, no cilvēku mirstams laiku un savu atvēlēto, tā teikt, dzīves posmi tā arī nenodzīvo. Jesais 26:3-4. Jesais 26:3-4 te ir tāds pāns, kam stipra ticība. Viņš iesākās to, kam stipra ticība. Nedomājiet, ka jūs paši par sevi spēsiet ticību sevī. Necentieties nemaz. Atklājiet to visu. Nav, stipra ticība nav tikai no Dieva. Stipra ticība uztur pats Dievs būdams stiprs. Tā kā vēlreiz. Tam, kam stipra ticība, tam, kam ir saņemta šī ticība no Dieva, tam tu dod, Dievs dod mieru. Tiešā mieru, jo viņš paļaujas uz tevi. Un tāpēc viņš tā paļauties uz to kungu vienmēr, jo Dievs ir tas kungs, kas jums ir mūžīgi klīns, kaut kas stabils, noturīgs un spēcīgs, un šī klīns tagad ir mūsos. Paļauties vienmēr. Es domāju, ka kristiešiem arī šajā ziņā tā ir problēma. Viņi tic, bet ar to paļāvību ir tā kā ir. Paļāvība tas nozīmē to, ka tu vienkārši savu dzīvi vairs nekontrolē. Tu esi vienkārši atdevis viņu tā teikt Dieva rīcībā, un Dievs kontrolē un nes atbildību par to dzīvi, kas viņam tagad pieder, ja tu viņam apzināti atdevis. Tā kā viss notiek. Es diviem tulkojumu izlasīju par šo te pāntu un teikt tā. Tu Dievs sargāsi un glabāsi pilnīgā un pastāvīgā mierā to, kura prāts noslietas un raksturs ir fokusēts uz tevi. Jo viņš ir veltījis sevi tev, tas ir viņš ir svētījies tev. Viņš uzticas tev ar pārliecību cer uz tevi.
Tāpēc uzticies kungam, velti sevi viņam, paļaujies uz viņu un ar pārliecību ceru uz viņu mūžīgi, uz viņu mūžīgi, jo Dievs tas kungs ir mūžīgā klīns, laikmetu klīns pat vienā tulkojumā. Visu laiku klīns stāja stabili, noturīgi un nekas viņu nespējas, kā saka, sadrupināt vai kaut kādā veidā tur kaut kāds plaisis radīsies vai kā tam līdzīgi. Tā kā es saprotu vienu lietu, ja šis miers ir faktiski mūsu okupējis tādā labā nozīmē un viņš ir mūsu paņēmis, tad es saprotu vienu lietu, ka mēs principā jau varam teikt to, ka mēs esam sabata cilvēki. Tā kā sveiciens adventistiem. Vienot sakot, tas ir mums, es domāju. Kas tad vēl ir? Jā, teiksim tāds vēl viens teksts, tajā pašā Jesajā 30. Pāns, vienkārši gribas nolasīt, 15. Raksta tā. Jo tā saka, Dievs tas kungs Izraels svētais. Atgriežoties un paliekot mierā, jūs taptu izglābti. Mierā un paļāvībā jūs atrastu spēku, bet jūs negribat. Es nu gan laikam gribu tā, lai man būtu miers, lai man būtu iekšēji stipra paļāvība uz Dievu, ka viņš risina visu manas dzīves lietas un problēmas, un attiecīgi es tajā atrodu savu spēku. Miers tā ir liecība, ka Dievs spēks tā teikt ir darbībā. Ja ne tikai obligāti, ka mums jābūt stipriem, kas var skaļi varbūt nokliekties vai pacelt, tur, teiksim, 150 kg to stieņu stangu vai ne, vai kaut ko tam līdzīgi. Nē. Mēs varam tiešām sevi pietiekt arī šajā, kad mums ir Dieva miers, kas ir nesatricināms, spēcīgs, stiprs un noturīgs, tāpēc, ka Dievs visu laiku mūs glabā mierā. Un tad Jesajā 55:12 ir tā, jo ar prieku jūs iziesiet un mierā jūs tiksiet vadīt. Kalnu pakalnu jūs priekšā galvies un visu koku laukā priecīgi sveicinās un tā tālāk un tā projām. Tā kā miers, kurā mēs esam aicināti, tas mūs pavadīt dienas un es saku vēlreiz, ja mēs esam cilvēki, kas māk sekot iekšiem stipram spēcīgam mieram, tad tas nozīmē to, ka mēs esam pareizi ceļa gājēji, mēs esam nofokusēti uz pareizu mērķi un mēs principā pārstāvam Dieva intereses, ja miers mūs sirdīs vada. Tad, kad sirdī valda Dievu miers, tad nevajag vairs satraukties, kā nodzīvot vai kā izdzīvot pārējās atlikušās kalendārās dienas. Dievs atdalīja 7. Dienu no pārējām, lai to izolētu Dievu adusē. Un tāpēc, faktiski, Dievs, kad saka, viņš saka, lai mēs ienākam viņa adusā, ebriem 3. Nodaļu un 4. Nodaļu, tur ir atsevišķi predīto, visu to tā smalu panazētos pānus. Bet, ja mēs ieejam Dievu adusā, tad mums tur tā arī jāpaliek. Tas nozīmē to, ka mēs principā atceļām visu Julijānu un Gregorijānu kalendārus, un mums uz sienas ir tikai viena kalendārā diena, un tas ir Dievs sabats, kas ir mūžīgs, vienkārši viņš ir izplēsts līdz mūžībai bez robežām. Tāpēc mēs varam nomainīt šo te sabatu no 24 stundu sabatu uz mūžīgo sabatu, un to arī Dievs grib. Ja iet runa par sabatiem, tad es teikšu tā, ja ka faktiski analizējot rakstus, mēs varam konstatēt tā, faktiski mēs varam klasificēt sabatus, ja, un attiecīgi tad faktiski sabati pirmā klasifikācija tāda, ka sabats var izšķirt pēc secības. Bija pirmās dienas sabats, pēc tam bija 7. Dienas sabats un 8. Dienas sabats. Bet pēc ilguma sabata atkal klasificēs tā, bija vienas dienas sabats, divu dienu sabats, divas dienas uzreiz, viena gada sabats, vesels gads, tad bija 70 gadu ilgs sabats, ja, kad zem atpūtās un tā tālāk, un tad ir mūžīgs sabats. Ja. Tā kā faktiski, ko kādu sabats mēs izvēlamies? Es izvēlos mūžīgo, un man tajā ziņā strīds nav ne ar vienu. Romiešiem vēstuli runā skaidri un gaiši. Es vienkārši skaidri un gaiši gribu šo te akcentēt un pieturēties pie šīs nostādnes. Daši ievēro romiešiem 14:5, daši ievēro vienu dienu vairāk par otru, daši turpretīm visas dienas tur vienāds. Ik viens, lai pilnīgi turās savā pārliecībā. Mana pārliecība ir tendenciāls uz to, ka es gribu visas dienas turēt vienāds. Un es tajā visā dzīvoju. Ziniet, ja tev visas dienas ir vienādas, tad godīgi sakot, neko citu nevar pateikt, ka tie ir vienīgi svētki, ja tā visteikties. Ja vienīgs prieks dzīvot kopā ar to visu, un mēs dzīvojam pilī, ja, un eņģeļi mums kalpo kā kalpotāji, ja, un attiecīgi, nu, ja tā skatās un tā pēc sirds pārdzīvam iekšējā, mēs to visu noturam, ja, tad es gribu tā, lai būtu visu laiku, nevis tikai 24 stundas nedēļas nogalē. Ja. Es to tā nevēlos. Visas dienas es tur vienāds, un tas būtu tā kā ļoti prātīgi. Viens, lai turās pilnīgi savā prāta pārliecībā, tāds ir viens no papildinājumiem šajā pantā. Un es domāju tā, ja viens cilvēks viņš izcēl vienu dienu kaut kā ļoti atsevišķi un ļoti īpaši, jā, tad, protams, es to respektēšu un cienīšu, bet laikam mans pamudinājums būs, bet tad tu visas dienas tāds negribi. Vai tev tikai patīk viena diena, tad pārējās dienas visi tev murks, jā. Jo pieši kā, mēs gribam visas dienas, lai stabilas, Dieva pāraudzītas, Dieva sistematizētas, viss, lai notiek viss tur tā. Jā, tā ir mans dzīves telpa, tas ir mans laika kalendārs un tā tālāk, un viss šīs te lietas, kā saka, lai notiek. Jā. Es gribētu vienu pāriet tagad bišķiņ pie dekalogu, jā, un paskatīsimies vien tāds, varbūt tāds interesants lietas, varbūt, ko mēs tā vispusē lasot neievērojam un tā kā, saka, varbūt pat palaižam garām. Bet vienā cakot ir 10 baušļi, tas ir tas pamata dokuments, ja tā var izteikties, tā Dievs atversim, jā,
un tie pamatkritērija, pie kuriem būtu jāturās, jo no viņiem startē vispār jau bauslība. Nu, tas bauslības sadalījums ir dažāds, un visi sādi viņi tur ir. Bet saprotiet, ir interesanti, kas ir interesanti. Mēs skatāmies secību, tad faktiski sabata ievērošana ir ceturtais bauslis. Ceturtais pēc numerācijas, ja tā var izteikties. Un, kā es atceros, Džons Bīvers vienreiz teica to, ka faktiski bauslība ir dot pēc savas svarīguma secības. Svarīgākais ir no sākuma, pēc tam mazāk svarīgs ir drīkstā vispār. Viss ir svarīgs, bet no sākuma tas. Viņš tā kā ir pakārtots. Ja? Tam fundamentam, kam pakārtot ir viss bauslība, ir pirmais bauslis, kas saka, es esmu tas kungs. Tavs dievs, kas tev izveic no Ēģiptes zemes, no klaušanām, tev nebūs cits dievs turēt manā priekšā. Kad es lasu šito, tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā, un man uzreiz ir skaidrs un gaišs. Arī sabats nevar būt mans dievs. Sabats nevar man būt dievs, kam es kalpoju un kam es vergoju zaudēt savu brīvības aicinājumu, savu to. Tas ir galīgi garam. Un līdz ar to tas nevar būt elgs, jo es viņu pastūmu malā. Man ir tikai viens dievs kungs, kas ir arī kungs pār sabatu. Ziniet, kas ir interesanti, tad, kad Jēzus Kristus un Mateja evaņģēlijā 12. Nodaļā, viņš teica tādu vienu lietu, viņš teica, ka Dieva dēls ir kungs arī pār sabatu. Nevis Dieva dēls, ne, cilvēka dēls ir kungs arī pār sabatu. Nevis Dieva dēls, bet cilvēka dēls ir kungs pār sabatu. Tas faktiski viņš ir principā parādīja vienu lietu, ja, ka cilvēkam ir jābūt noteicējiem pār sabatu. Man ir jādzīvo sabatā, bet mans kungs sabatā ir Dievs. Mans kungs sabatā ir Dievs, nevis sabats, man te kaut ko liekas nesina, kaut kāds nastas vai vēl kaut ko, mēs varam runāt par to ļoti daudz. Nākamais, kas sekot un tālāk, ja otrais bauslis, netais sev tēls vai dievekls, nec pēc tā, kas ir augšā debesīs, nec pēc tā, kas ir zemes, ne kaut kur citur ūdenī un zemes un tā tālāk. Ja, tas mums nav vajadzīgs. Nezemojoties to priekšā, nu ko tu tur zemojies tām gleznām un tiem koku gabaliem, nav vērts. Nezemojies to priekšā un nekalpo tiem, jo es tas kungs tavs, es domāju, kāpēc baznīcas dažas ir piesārņotas ar šitām muļķībām. Un galvenais, ka kalpo, un galvenais, ka klanās. Un galvenais, ka saka, ziniet, tur tas viss, tas tur siekalojās, ne, bet tas tur asaro vai ne, un attiecīgi, un tāpēc tas ir kaut kas īpašs un tā tālāk, un es nezinu, kas tur vēl, nu, Es, nu, tad, kad viņš tur asaro, nu, es nezinu, jā, es noskatīšos David Copperfield un pabrīnīšos, ko viņš tur dar, vai ne, nu, tā, nu, kā, nu, brīnumi, vai ne, bet no kurienes viņi nāk, Nezemojoties to priekšā un nekalpo tiem, jo es tas kungs tavs dievs, esmu taisnīgs dievs, kas tēvu grēks tur attiecīgi bum, piemeklē un tā tālāk, un viss, kas dar žēlstību līdz tūkstošam augumam un tā tālāk, to mēs palaižam. Trešais, ja tev nebūs tā kunga sava dieva vārda nelietīgi valkāt, jo tas kungs neatstās nesodīt, kas viņa vārda nelietīgi valkā. Ziniet, tad, kad Dievs sāk dzīvot tevī, tu saproti vienu lietu, ka tu tā nevar mētāties ar Dievu vārdu. Teiksim, pat tādā vienkāršā nopūtā sarunās kādreiz, ka tev varbūt izpraucās nevilši, izpraucās tāds, ak, Dievs, jau tu jau jūti, ka tas skan falši. Tu jūti, ka tas skan falši, jo ka tas ir kaut kur garām, tas nav tādā veidā. Viņš nav lietojis, tev Dieva vārds nav jālieto komatu vai nu, kaut kādu punktu vietā vai kaut kā tamlīdzīgi, vai ne? Tas ir skaidrs. Tu uzreiz tev kā saman, ka kaut kādā veidā svētais gars norēģē tevī, ja, un tu uzreiz saproti, vai ir iešauts garām, ja, nu, kaut kur ir sāniski. Labi, un tad ir ceturtais bauslis piemiņa sabata dienu, kad tu to svētī. Atdal viņu īpaši, kaut teikt, izcel viņu īpaši uz pārējām dienām. Un es zināmā veidā teikšu tā, ja ka zināmā veidā visā nedēļas griezumā, ja mēs skatāmies pa dienām, tas sabats būtībā ir karaliska diena. Tā ir karaliska diena. Tā ir karaliska diena, jo karaļi, es nedomāju, ka viņi, teiksim, smagi strādā, priekšnieki, nu, es nezinu, bossi tur un vadītāji un tā tālāk. Protams, ka viņi darbojas un strādā, ja? Bet faktiski vissmagāk strādā tieši viņam pakļautie cilvēki, ja? Un tas ir tās melno darba darītājs. Pats viņš baltā krekliņā tur, kā saka, un tā tālāk, un svīst tikai tāpēc, ka viņš vēd neveselīgi dzīves veidu, nu, kas tā. Sešas dienas tev būs strādāt un padarīt visus savus darbus, bet septītā dienā ir sabats, tā kunga dieva dusēšana, un tad nebūs tev nekādu darbu darīt. Redz, ja Dievs dusē, a tu darbojies, es nozīmē to, ka Dievs vispār nav interesēts pie visu tā, ko tu tur dari, ja? Nu, ņem, pumpējies ārā, viņš mierīgi dus, ir tās pateiciens, jūs to zināt, ja? Tad, kad es strādāju, Dievs dus, jeb atpūšās, bet tad, kad es atpūšos, tad Dievs darbojās, vai ne? Laikam vajadzīgs mums ir šīs te nosacījums. Faktiski, lai mums nebūtu domstarpības vai pārpratumu par lietām, par ko tiek šeit tiek apgalvots. Faktiski, būt izlaik sabat mierā un faktiski darīt svētā gar spēkā dievu darbus, tas nozīmē to, ka jūs varat veikt visu ko bez iekšējas sasprindzinājuma, par to iet runa. Bez iekšējas sasprindzinājuma, ar mieru pavadītu spēku no dieva puses, jūs varat tiešām darboties tātai brīvi un izpildīt visu, kas ir nepieciešams. Jo viņš ir glābējis, saprotiet, ja, un tas nozīmē to, ka viņam tas būtu stūba apgalvot. Sestā diena, jeb sabats ir faktiski tā diena, kad es nevienu vairs neglābu, ja. Nevienas neglābu, čau, ja.
neskatāmies neklāt. Es esmu, man ir atpūtas diena, es tajā staigāju, teiet, ko gribat, tad viņš arī mūs nesargā, ja? Tas sātnes var sākt lodā, hā, šodien ir sabats, vai ne, es tagad tev parādīšu, kur miers mājo, vai ne, un kā saka, un koži ikros, vai ne, un tā tālāk. Tā loģika vienkārši kaut kādā veidā pieklipo pie visu tā un tā. Bet ziniet, kas ir interesanti, ja? Ja mēs skatāmies pēc sabata, tie baušļi, kas ir virs ceturtā baušļa, un tie baušļi, kas ir zem ceturtā baušļa, tad var pamanīt vienu tādu interesantu, tādu, kā sakam, specifiku, ja tā var izteikties. Tie baušļi, kas ir virs ceturtā baušļa, pirmais, otrais un trešais, principā ir virzīt uz to, ka principā fokus jātur uz Dievu. Viss sākās ar Dievu. Ja tur ir rakstīts, mēs jau viņus nolasījām, viss absolūti centrēts uz Dievu. Ja tas viss ir nofiksēts, ja tu esi salīdzinājis savu dzīvi un sevi paši ar Dievu, tad godīgi sakot, tas garantē tev sabatu. Tas garantē tev iekšēju noturību, tā teikt, būt ieiet tajā sabatā, tāpēc piemini sabata dienu, jo Dievs tur atdusās. Viņš atdusās tik lielā mērā, ka viņš tev neko nepārmet. Viņš atdusās un atpūšās tā, ka viņš tev nepiekasās, tāpēc, ka viss ir nolīdzināts, viss ir nomazgāts, viss ir svētīts, vienkārši viss, tagad esi sabatā, ja? Un sabats, ja mans sabats stāvoklis iekšējais ārējais visādā veidā, jūs sakot, ir principā sabats nav nekāds sabats, ja tā nav Dieva atmosfēras. Ja viņš nav, ja sabatam ir dziļums, sabatam ir kaut kāda, ja viņam ir pavisam cita, teiksim, garīgā jēga visam, tam nevis vienkārši mehāniski ievērot viņu tā teikt trūli un tas arī viss. Un tad ir rakstīts, paskaties, 12. Tas ir otrā mūzes 20. Nodaļas, te lasu, ja? Un 12. Pantā ir rakstīts tā, tas ir 5. Pauslis, un te rakstīts tā, godini savu tēvu un savu māti, lai tu ilgi dzīvot virs zemes, un lai tev tu labi klājās, un tā tālāk. Iedomājieties, ja, ka principā, ka faktis sabata ievērošana, ja faktis būtu sabata stāvoklī svarīgāk nekā godināt tēvu un māti, vēl vairāk, tas ir pat svarīgāk nekā tev nebūs nokaut, kas ir nākamais pauslis. Ja, vienmēr sakot, redz, kas ir palieta, ja tevi pavada attiecības ar Dievu, un tu ieesi sabatā, tu nekad nebūsi tas cilvēks, kas negodinās savu tēvu un māti. Tu nebūsi tas cilvēks, kas spēja vienkārši nogludināt un nokaut pat ar vārdiem. Pat ar vārdiem, ja, mētājoties tev un tā tālāk. Ja. Tāpēc, ka miers vienkārši neļaus, līdz ko tu atļausies izdarīt, miers būs zaudēts. Miers būs zaudēts, ja tu vienkārši tev būs jāatgūst atkal miers, un tas nozīmē to, tev būs atkal jāiet pie pirmā baušļa un jāsakārto attiecības ar savu Dievu. Jo es pēc tam tā tie bauši, kas stāv zem ceturtā bauši, zem sabata dienas ievērošanas, jeb svētīšanas, šī gadījumā tas viss ir cilvēciskais faktors. Viss ir Dievs faktors, apakšā ir viss cilvēciskais faktors. Redz, tev jāgodina savu tēvu un māti, lai tu ilgi un labi dzīvot virs zemes. Tā kā vienmēr sakot, es domāju, tā cilvēki grib dzīvot labi, arī kristieši grib dzīvot labi, bet viņiem varbūt pieklipo attiecības ar tēvu un māti. Ja mēs te lūdzam, lai viņam būtu labi un labi un labi, bet viņš palaiž garām šo te lietu, lai viņam būtu labi un labi, dod man šito, bet viņam pieklipo attiecības ar tēvu un māti. Tā kā redziet, tas atkal viens tās nosisums, kāpēc varbūt, teiksim, neatnāk tās vajadzīgās svētības, ko mēs tik ļoti gaidām. Ir kaut kāda pakārtotība, ir kaut kas svarīgāks un mazsvarīgāks, bet visam jāstrādā, tā teikt, ļoti no līdzsvarot un savstarpēji saskanīgi. Tev nebūs nokaut, tev nebūs laulība pārkāpt, tev nebūs zakt, tev nebūs nepaties liecība faktiski melot par otru un tā tālāk un tā projām. Ļoti smagi bauši, bet ziniet, visi viņi pakārtot sabatam. Visi viņi pakārtot sabatam. Sabats ir augstāks un svarīgāks nekā visi šitie te. Tas tomēr runā vēl par vienu lietu, ka Dievam ir tik svarīgi, lai viņa tauta dzīvo sabatā, nepārtrauktā sabatā. Ja tu esi ārpus sabata, tad tas nozīmē to, ka ko tu tagad var tā darīt, ko tu gribi un kā tu gribi un tā tālāk un tā projām. Jo tāpēc, ka katra diena, kurā nav miers, tā atnes stresu, tā atnes spriedzi, tā atnes nesaskaņas, tā domstarpības un tā tālāk. Tu palaid rokas, tu palaid mēli, tu palaid mutpareizāk sakot un visi šitās tev lietas. Ja? Tad nāk visādi kādinājumi tā tālāk, tas tev mieru neatnesīs, tās visi grēka lietas. Ja? Un tas vienkārši tā rezultātā tu neiegūsi svētības, tā rezultātā tu iegūsti nāves porciju. Ja? Un tas ir lūkas, ja? Ko Dievs nedara. Tāpēc, ja mēs sekojam sabatam, ja Dieva iekšējam mieram sevī, tas nozīmē to, ka mūsu dzīve ir pasargāta. Mūsu dzīve vienkārši ir pasargāta. Mēs esam pasargāti no Dieva. Mēs esam sabata cilvēki. Ja? Tev nebūs iekārot savu tuvāko nāmu, tev nebūs iekārot savu tuvāko sievu, nez viņu kalpu, nez viņu kalpo, nez viņu vēst, nez viņu ēzeli, nec ko citu, kas tam tuvākam pieder. Es esmu pieliktas tādu komentāru, ja, ka pieši tam kārot man kādu citu, ja, ka man vajag iekārot tikai Dievu. Man vajag iekārot tikai Dievu, kas ir viss un no kā nāk viss. Ja? Pareizi, pieši kā man vajag kaimiņa ēzeli vai kaimiņa, kā saka, naudas māk, vai viņa mašīna vēl kaut ko tam līdzīgi, vai viņa gurķu dob, ja? Nu, man nevajag to visu. Ja? Es zinu, ka Dievs parūpēsies, un viņš ir augstākais apmierinājums. Ja? Priekšmeti nevar būt apmierinājums, Dievs ir tavs galvējais apmierinājums. Ja? Nav mašīna tev apmierinājums, tikai tāpēc vienkārši mašīna nāk līdz problēmas. Ja? Es nezinu, kā ir kas par tā. Viņš mums biezēs. Es tevi biezu Dievs. Viss notiek.
Tā kā, nu, par šīm tā lietām. Es zinu, ka es jums pateikšu, kur viena bīstamība. Tas bija 20, es tā paskaitījumu pakalkoju, tas bija kaut kur 20 gadus, pirms 20 gadiem. Man bija tad, mēs tā sanācām tādās vienās mājās, tad toreiz vēl tikai kā mūsu tā kristietība tā kā sākās un vēl tikai tā teikt iegūt kaut ko zinām pieskarējienu visā tajā. Un tajā mājas grupā man pārpa ielu atnāca viena meitene, viena māsa, kas bija no adventistu draudzes. Un te nav runa par adventistu draudzi, par ko tam līdz. Vienkārši māsa Kristu, kurai, kā saka, nu, adventistu tā teikt, teoloģija bija ļoti nozīmīga un svarīga viņa kristīgai dzīvei un tā tālāk. Mēs tādi nebijām, viņa tādi bija. Un es nezinu, man toreiz galvā ienāca tāds viens jautājums, kas man godīgi sakot, viņas atbild man šokē. Un tad es domāju, cik faktiski traki. Ka faktiski, tad, kad Jēzus arī darīja brīnumus, tad, godīgi sakot, viņiem sabats neiet dev tiem farizēm nekādu mieru, viņi gribēja nogalināt. Viņi gribēja nogalināt. Jēzus Kristu viņi gribēja nogalināt. Tur nebija nekāda mieru. Viņi skatījās, lai sabats būtu ievērots un nekāds nas, bet viņos bija naidas smagums, naida, dusmas, viss šis te viņus noslogoja, tāpēc, ka viņi saprot, ka viņi nevēl Jēzum līdz, un tā konfrontācija vienkārši bija šausmīga un asa. Un faktiski es redzu, ka reliģija pēc būtības, ja reliģijā nav Dieva sirds, ja tā es vispār drīkstu atļauties pateikt, ja, tad nav vienkārši. Viņi cenšas pacelt savu roku, lai nogalinātu jūsos Kristu. Vai patiesībā vēlreiz sist krustā jūsos Kristu un apturēt viņu darbību un viņu tā teikt elpošanu un dzīvesveidu un tā tālāk. Un tā joprojām reliģija briesmīga lieta, tā ir briesmīga mašinērija. Viņi varbūt operē būt, bet viņi faktiski ir šausmīga padarīšana. Un tajā māsē lūko, es pajautāju tā tikai starp citu, jā, jūs ievērojat 7. Dienu to sestdienu un tā tālāk. Un viss šīs te lietas, kā tur attiecīgi, nē, un tā, tas nav pareizi, un tā tālāk, tur tā kā bišķi pacēlās šie tie jautājumi, zinām, pārmetumi, un tā tālāk, tātad mēs esam nepareizi un viss pārreizi. Un tā man, es godā savu tēvu un mātu bija tas nākamais bauslis pēc sabata, jā, un zinām veidā bauslība izdara kaut ko, ja viņi saprot būtā, tad faktiski izdara šausmīgs secinājums tie cilvēki. Un situācija bija tāda, kad es viņu pajautāju tā, jā, bet kā būt, ja mēs, tieksim, stādītos tagad priekšā, ka būtu tagad kara apstākļi? Nu, pieņemsim otrais pasaules karš, jā, tagad tāda situācija būtu. Un jūsu mamma ir tagad koncentrācijas nometnē, zem fašismu tā teikt, zem nacistu un fašistu tā teikt, jā, kā saka, pāraudzības un kundzības un tā tālāk, un tur zināt, kas notiek. Un tagad ir kā, ja jūs ievērot 7. Dienu, jeb sabatu, jā, šī gadumā, nu, tā bija sestdiena teikt pēc jūsu kalendārās sistēmas. Un attiecīgi, un jums jāiet tajās akmeļlaustuvēs, vai vēl kaut kas tur jādara, vai es nezinu, ko tur vēl, jā, un tā. Un jūs tagad teikt tā, tam uzraugam, vai tam pāraugam, ja tam tur nepiesmonim, kas tur izskalas ar pāraugu, to nometnes to dienas kārtību. Mēs esam adventisti, un mēs nestrādāsim akmeļlaustuvēs, jā, nestrādāsim. Un tad šim te nacitim, jā, es domāju, ka komunisti nemaz nav sliktāk, jā, tie ir tādi paši traņi. Bet viņam teiksim, ienāk tāda ideja, ak, šitā, jā, nu labi, tad man, es pārbaudīšu to lietu, cik lielā mērā tas tevi noturīgi, jā. Un viņš teiks tā, mēs paņemsim tavu mātu un spīdzināsim tavu acu priekšā, ja tu neies sestdienā un nestrādās pēc mūsu prasībām. Mēs viņu spīdzināsim, mēs viņu pat izvarosim, pazemosim un beigās viņu tavu acu priekšā novirs. Un es viņai jautāju, kas jums liktos svarīgāk šī gadījumā, jā, ievērot sabatu vai tomēr godāt savu tēvu māti. Viņa apstūpa. Viņa sāk domāt, viņa tevi izkrakšķē, cik es saprotu, jā, un vispārreiz viņa centās tā kaut kādā veidā meklēt loģisku atbildi un tā tālāk. Un pēkšņi viņa smagi nalpojās, un viņa teica tā, es ievērotu sabatu, jā. Čau. Un es nedomāju, kā tādu pieeju sabats ir domāts, lai faktiski tava acu priekšā nomirt māti, kas būtu jāgodina, jā, jo es domāju, tas vienkārši runā par šo te, cik lielā mērā un pat vienā konferencē, kas bija Pēterburgā, toreiz Ļeņingradā, vai kā, šito pastāstu arī, šo līdzību pastāstīja tur, nu, kā tādu piemēru. Un tad viens no baznīcu vadītājiem teica, ka tā meitene pareizi atbildējusi, jā. Sviests. Tas man runā par vienu lietu, jo kāds varbūt reliģisks aklums, ka tu esi uzticīgs burta nosacījumiem, un tu pazaudies sirdi. Tu pazaudē visu šīs tu lietas, ja tā ir drausmīga verdzība, ja, un tu varbūt tradīciju vērks, tu varbūt visu rituālo kārtību vērks un tā tālāk, un tā prāk, bet tu palaidi faktiski garām būtisko un svarīgo, ja. Un tā ir šausmīga lieta, tā ir šausmīga lieta, es uzskatu. Redziet, kad iet runa par, nu jā, ka mēs runājam, ka jūs izvēlaties turēt visas dienas vienādas, un jā, kāpēc, es arī tā tiešām gribu, lai visas dienas ir vienādas, un viss man viņas ir sabats, un tiešām tā arī ir. Te bija viņam strīds, kas tad viņam tagad no tās bauslības ir jāievēro, nav jāievēro, un tā tālāk, un tā viņi tur diskutēja, un tad ir tevēns tās teksts apustur darbos 15.28.
kur ir pieminēts šis te moments, ja kā Apostoļu darbi 15. 28, 29. Jā. Nu jā, tāpēc es domāju, ka nevajag apgrūtināt tos, kas no pagāniem atgriežas pie Dieva. Bet viņam vajag pavēlēt, lai sargās, nu te, četri nosacījumi no apgānīšanās ar elkiem. Un es domāju, šī gadījumā labi apgānīšanās, bet kāpēc man būtu jāpārvērš sabats par elku, savus dzīves elku, kur es būtībā pielūdzu un akli izpildu. Apgānīšanās ar elkiem no netiklības, no nožņautāt dzīvnieku un asins baudīšanas. Jo mūzum no seniem laikiem tā tālāk un tā projām, un tad viņam arī šīs te moments vēlreiz. Ja? Jo svētiem garām un mums ir paticis jums neuzlikt nekādu citu nastu kā vienu šo nepieciešamo. Sargāties no elku upuriem, asinīm nožņautā un no netiklības. No tā sargādamies jūs labi darīsiet, dzīvot veseli. Es gan faktiski vēl nokonstēju vēl vienu lietu. No šiem četriem nosacījumiem principā kā papildinājums būtu vēl vajadzīgs kas. Ja? 1. Jāņa 3.23, viņš saka šādu te apgalvojumu, 1. Jāņa 3.23, ir teicis tā, bet šis ir viņa bauslis, lai mēs ticam viņa dēlu Kristus vārdam un mīlam citus, it kā viņš mūs ir mīlējis. Tā kā es saprotu vienu lietu, man jātic Dievu dēlu vārdam. Tā būtu vēl viens klā pieliekamais jaunās derības, teiksim, nosacījums, kas man būtu jāpilda. Un tālāk man jāmīl Dievs, man jāmīl savu tuvāko kā sev pašu. Jā, tā kā vienmēr sakot, šie te būtīgs, tās jaunās derības, es uzskatu bauslības sistēmu, jā, kurā mēs tagad pat labam dzīvojam, un tā mums garantē patiešām šo te brīvību. Mēs zinām, ka visam tam, ja jūs mīlat Dievu, tad jūs mīlasiet arī viņa noteikums, ja viņa arī viņa gribu, ja viņa vārdu, ja, un faktiski visam tam ir jābūt apsaktam ar Dievu mīlestību, un Dievu mīlestības, tā teikt, motivētam absolūti, ja, tas tā ir. Jo tas, kas mīl, tas ir piepildīts pauslību. Ko vēl? Nu jā, varbūt ieskatīsimies bišķiņ šitajā tekstā, un tad jau laikam varēs arī likt punktu. Matēja 12. Nodaļa tēma ir ļoti plaša, un zinā veidā viņa ir arī interesanti, vismaz man. Bet es domāju, ka vienmēr sakot, ja mēs pieejam šī gadījumā, ka mēs nenofiksiem sev vienā kalendārā dienā, un attiecīgi tad dzīvēm atbilstoši tā, kā it kā šī kalendārā diena mums uzliek, ja mēs šo te kalendāru nometam nost, jau mēs, es zinu, kas paliet, kalendārs tas ir laiks. Kalendārs tas ir laiks, tā ir laika sistēma. Jā, bet mēs vairs neesam laika cilvēki. Mēs māku šīs sistēmas, mēs esam izslēgti no laika, jā. Mēs esam mūžības cilvēki. Un mūžībā šie te kalendāri vairs nedar, jā. Mēs dzīvam citā ritmā, mēs dzīvam citā režīmā, jūs saprotiet, jā, tur ir cits pavisam temps un tā tālāk un tā projām. Tāpēc es saku vēlreiz, viss ir absolūti pie tās jūsu valstības sienas, ja tā var izteikties Dieva valstības sienas, ja jūs mājokļos, neredzamojos, tā teikt, garīgajos. Stāv tikai vienu dienu, ja, ja tā var izteikties tā, kas ir. Nu, es jau teicu, ka sabats tas ir 24 stundas reiz mūžība. Matēja evaņģēlija 12. Nodaļa, te ir rakstīts tā, sākot ar pirmo pantu, ir tādas vietas ļoti daudz. Tanī laikā Jēzus reiz gāja sabatā caur labību. Un viņa mācekļi bija izsalkuši un tiesāk vārus klūkt un ēst. Šitam pantam ir tāds skaidrojums, ka Dievs ar saviem mācekļiem šķērsoja Dieva vārdu sēklu lauku. Viņi gribēja ēst, viņam dot tik šurpu. Un farizēji to redzēdami uz viņas acī, redz tavu mācekļu dar to, ko sabatā nav brīvi darīt. Un šī gadījumā, ja mēs paskatāmies plašāk, tad godīgi sakot farizējisms, ja tieksim tā reliģiskās sistēmas kalpi, principā grib liekt jums dzīvā vārdu sēku, ja? Grib liekt jums šo te Dieva maizi, tikai tāpēc vien, lai jūs redzētu lietas vispusē, tādas mehāniskas sausas, neinteresantas, nedzīves, it kā pareizi, bet tāpat laikā neīsts, un tur nav sirds klātbūtnes visās tajās lietās un tā tālāk. Man tā liekas, ka draudzes garīgā dzīve vispār tā teikt ļoti daudz piesārņota šādām nevajadzīgiem krāmiem. Un tas prasa laiks, līdz kamēr visu to vajag iztīrīt, kā saka, jo viss, kas tur ir mantots un visādas tradīcijas un vēl kaut kas, un viss tas tā ir ieras, jo viss tā dara, mēs tā daram un tā tālāk, un cilvēki baidās būt tomēr individuāli, būt baidās būt paši tādi, kādi viņi ir un tā tālāk. Un tā. Lai mēs būtu tādi, kādi mums ir jābūt, tad faktiski svētam garam ir jāpalīdz, lai mēs būtu tādi, kādi mēs esam, neraugoties uz to, kad opozīcija varbūt nāk pret jums un liek faktiski it kā pielīdzināties viņu izpratnē. Nav vajadzīgs, mēs esam tādi, kādi mēs esam.
Un viņš, ja es kristu uz tiem fariziem sacīja, vai tad neesat lasījuši, ko Dāvids darīja, kad viņš bija izsaucis un viņu pavadoņi? Ka vienmēr sakot, ka viņš iegāja Dieva namā un tie ēd skatāmās maizes, ko nebija brīvi ēst, ne viņam pašam, ne viņa biedriem, kā vienīgi priesteriem. Interesants pāns, bet jebkurā gadījumā atkal teikt tas graudu, nu, glābības lauks, jā, kurā mācīja, ka valstīs plūt šīs te vārbs. Un tāpat laikā Jēzus Kristus arī salīdzina šo te lietu kā ar tām skatāmām maizēm, kas bija tā teikt Dieva templī. Un faktiski Dāvids, viņš nevarēja to darīt, bet viņš to darīja. Un ziniet, vēl viena lieta, kas attiecās uz sabatu, jā, tad ziniet, ir interesanti, ka tur ir tādi interesanti secinājumi, bet labi, lai paliek, bet vienmēr sakot, es tikai atgādināt vienu lietu, ka vienmēr sakot, sabats bija paredzēts, nu, ok, viņu pārkāpa, vairākas reizes viņu tomēr pārkāpa, un Dievs faktiski neiebild šīm lietām. Pirmākārt, tā bija sabata diena, kad tauta maršoja pie Jerihas mūru, 13 reizes. Un skaidrs 13, tas ietvies viņos šausums tajos aiztiem mūriem esošajos, jo tas bija kabals skaidrs kaut kāds tāds briesmīgs un tā tālāk, vai ne? Bet kopā summa iznāca 13. Viņi sabatā cēla saiešanas tevi, mēs ceļam šeit Dievu nams sabatā, mēs esam dzīvi akmeņi, mēs kaut kādā veidā stutējam lietas uz augšu, jo mēs palīdzām viens otram, mēs kalpojam viens otram ar to, ko mēs varam un tā tālāk. Tā ir tāda tas ir dzīvesveids, tas ir nepārtraukta kaut kāda rosība un tā tālāk, un tas nav absolūti kaut kas tāds, pret ko Dievs varētu iebilst. Sabatā Dievu tautu karoja. Sabatā, ka Dievu tautu karoja, aktīvi kari bija, un tā tālāk. Sabatā viņi izpētīja Kanānas zemi. Un ar saviem līdzpiedriem tā teikt Dāvids ēd, jā, šīs te skatāmās maizes, jā. Vārds Dāvids nozīmē, nu, tēva brālis, bet vēl viens ir tāds vārds kā mīlūs, kā Dieva mīlūs. Redziet, viņš ir tāds Dieva mīlūs, kas droši iet tajā namā, Dieva namā tā teikt, un jā, nu, viņš ir izsāls, nu, kas pa lieta, nu, taču tu neļauj man nomirt badā, nu, reku ir Dieva resursi, reku ir Dieva resursi, jā. Un ziniet, kas pa lieta, mēs varam nomierināties tāpēc, ka mēs visi esam priesteri. Mēs visi pēc to, kā mums jaunā derība, kā saka, ir noteikusi, kas mēs tādi esam pēc būtības, mēs esam gan ķēniņi, gan priesteri, tas ir kopā savienots viens kopums, ja, kur godīgi sakot, laikam derīgs nebet, Joseph Prince teica, ja, ka principā tāds savienojas vecā derībā, bet nebija. Gan ķēniņi, gan priesteri vienā viengabalainā veselumā, tā teikt, un šīta aristokrātība, ne? Mēs tādi esam, tā kā līdz ar to, ja mēs esam priesteri, ko atklāsums grāmatas saka, ka gaiši 50, ka mēs tādi esam, ja, tad mēs varam darīt sabatā šīs te lietas, ja. Es nezinu, ja man vajadzīga palīdzība, pirms man ir vajadzīga palīdzība, nu garīga palīdzība, mans brālis dzīvo Daugavpilī. Es sēžos iekšā, es esmu triecies uz Tallinu savā laikā pie savu garīgā tēta, tāpēc, ka man vajadzīja palīdzība, jo te Latvijas nevienu neatrad, kas man varētu atbildēt uz maniem jautājumiem. Es nesos kopā moču 300 km, saproties tikai tāpēc, lai saņemtu no savu mācītāju, kā saka, konkrētas padomas. Ja? Nu, tas nav sabat C gājums, ja? Tas nav 1100 metri, ja 1 km un 100 metri, tie ir 300 km. Un es nesos, lai viņš man paparo, lai viņš man iedod maizi, lai viņš man iedod tā teikt manos asinsodos Dievu spēku, ja, lai es varu piecelties, ja, un atstāt savu mūrgu, jeb savus nezīmes laukus, kuros es esmu novaldījies. Ja. Ja vai jūs neesat lasījuši bauslībā, ka priestiet pārkāpi sabatā Dievu namā svēto dienu, nu ir nevainīgi, nu rekurē. Nu mēs pārkāpjam, ja, nu mēs pārkāpjam, mēs esam nevainīgi. Ja. Es domāju tā, nu vai tiešām tas, ka tu esi pārkāpis sabata asins Jēzus Kristus asins tev nepalīdzēs, nu kā, kas tu notiek, es nezinu. Un tad, lūk, ja viņš saka, es jums saku, šeit ir lielāks par Dievu nāmu. Es tikai ietrunu par Jēzus, cik es saprotu, jā. Mēs esam Dievu nāmas, bet te ir kaut kas vairāk nekā vienkārši sabata nosacījumi. Bet, kad jūs būtu sapratuši, ko tas nozīmē, man patīk žēlastība un ne upurs. Un redz, es domāju, ka ļoti daudz cilvēku vienkārši kā upuri nes, upuri nevis nes kā kaupi, bet kā vergi, jā, un viņi vergo, un tas viņam redzēt ir upurs un upurs. Nu, Dievam patīk žēlistība, tas, kas ir interesanti, ka viņš dod to, ko mēs neesam pelnījuši. Ja? Tad jūs nebūtu šos nevainīgos nosodījuši. Redz, reliģija nosoda to, ko Jēzus Kristus nenosoda. Jēzus Kristus saka, ka viņi nav vainīgi, bet jūs acīs viņi redziet ir vainīgi, tāpēc, ka viņi pārkāpuši bauslības burti. Ja? Jūs neredzat lietas pēc būtības, un tā jūs skumjā nocka, jūs secināt lietas ļoti vispusēji. Ja? Un būtībā norakstē tos cilvēkus, kurus Dievs pieņem un mīl. Un tā ir ļoti spēcīgs, ja, jo cilvēka dēls, nevis Dieva dēls, bet cilvēka dēls ir kungs arī pār sabatu. Tas nozīmē to, ka mēs esam pār sabatu. Nevis sabats uzkundzējās mums un regulē mums lietas, ja, bet mēs te nosakam. Ja. Sabats nav tas, kas man te diriģēs un regulēs. Mēs esam svētā gara vadīt, nevis sabatu vadīt cilvēku. Svētais gars mūs vada, nevis sabats. Ja. Un vada viņš arī, kā saka, sabatā tur, kur vajag un kā vajag. Ja.
Un no turienes viņš aizgāja un iegāja viņu sinagogā. Man šis pāns liekas vienkārši tāds interesants, viņš it kā neko nepasaka, bet tā, no turienes viņš aizgāja. Man ir komentārs, nav vērts palikt tur, kur tevi nesaprot. Nav vērts palikt tur, kur tevi nedzird. Ja? Nav vērts ar viņiem tur strīdēties vienkārši, ja? Paim malā. Ja? Labi, palieciet jūs ar savu uzskatu sistēmu, palieciet ar savu reliģiju, palieciet ar savu sauso burti, ja? Gaisot, un tur vienkārši šausmīgi, es to negribu, ja? Es izvēlēšos brīvību. Ja? Uz viņu svaidījums atbrīvot visu gūstekņu svabadībā, tā teikt, un es sekošu viņam labāk. Kas atver manas dzīves, tā teikt, cietuma kameras. Un redz, tur bija cilvēks ar sakaltušu roku, un tie viņam vaicāja un sacītām, vai ir brīvi sabatā dziedināt, ka tie viņi varētu apsūdzēt, viņam ir vienīgais nolūks. Zini, kas ir interesanti, tad, kad es nācu pie Kristus, es arī biju kasīkls. Un es biju tā kā tāds farizējs, tā dzīves farizējs, nu tās gan no viens puses dievišķi dzīves, bet tāpat laikā es vienkārši klausījos spredīts un meklēju, kur piekasīties, es nedzirdēju to, kas ir labi, bet kur varētu piekasīt, vai varētu apsūdzēt, ja? Es biju tāds stūbēs, tu taču es, tagad man tikai pielēst, tu taču biju ceļu sākumā, tie ir vīri vai sievas, kas stāv jau, kas saka, gadiem Kristu, vai ne, tu vienalga piekasies, ja? Piekasies, nav tā, ne, šitā, nav tā, baigu gudinieku tēlos. Zin, tas, nu, man liekas, ka tas ir jāizslimo kā masaliņas, vai ne, un tā tālāk. Vai brīvi sabatā dziedināt, ka tie viņi varētu apsūdzēt, lūk motivācija, ja? Nevis atbalstīt, nevis piekrist, jā, te Dievs dar savus darbus, brīnišķīgi cilvēks dabū, viņam nokaltus rokas, saproties, vau, jā, viņš taču, nu, vispār, nu, šausmas, jā, nu, es nezinu, kaut kas drausmīgs, vai ne. Nē, nē, mums labāk ir sabat ievērot nekā, lai tā roka paliek, tur, jā, nokaltus un... Es tevi faktiski ziniet, kas paliek, tas man liekas secināt arī to, ka reliģija ir interesēta pāris nosacījumu burtiem, nekā par dzīvi cilvēku interesē. Ja? Viņi mīl likumu, viņi nemīl cilvēkus. Ja? Tā ir atkal tā, tas to sirdi kaut kas no kārtībā. Ja? Bet viņš uz tiem sacīja, kurš cilvēks jūs starpā kam viena ausis, un kad tā savā tā iekrīt bedrē, to nesatvers un neizvilks ārā. Tur ir interesanti, tāpēc, ka citā vietā viņš runā par nevis par bulbi, bet par vērsi. Ja? Aus un vērsts tie divi lielumi, kas iekrīt akā, bet nu, tas ir atsevišķi tēpa, ko runā pēc tam. Bet es domāju, ka tas nav nevilšs, ko viņš ar to grib akcentēt, bet šeit ir aus. Ka viena aus, kas tā sabatā iekrīt bedrē, es domāju, kā tas ir mums? Mēs turējām zinu. Nu, tagad jau tie grodi, tā teikt, virs horizonta daudz maz. Bet toreiz es saprotu, ka viņi bija diezgan zemi, un tad tu tāds stulba aus vienkārši iet un pļupt un... Čau, pa vertikāli tā teikt, kliukts, vai ne? Ļoti pazemīga aus. Ja? Un tas nozīmē to, ka, nu, lai varētu kāds izvilt, tad vajadzīga palīdzība no malas. Un tas ir Jēzus, protams, ja viņš garākām tur daudz staigā. Mē, tā ir laba akustika, es domāju, tur tā visu tā trūba, kas iet, vai ne? Tur skan ļoti labi, vai ne? Mē! Dubļos iekšā līdz ausiem. Jā, kurš cilvēks jūs starpā kā viena aus, ka tā sabatā iekrīt bedrē, to nesatveras un neizliks ārā. Vilks ir vilksim, tāpēc, ka nu kā, mums vajag aicis, jā, mums vajag vilns, iept un tā tālāk, jā. A cilvēks, jūs mīlat savus aicis, bet jūs nemīlat cilvēkus, jā. Tie jums nav svarīgi, jā. Man māma arī tā pirms atgriežinās, nu viņa reanimēs atgriezās pašā pēdējā sekundē faktiski, vai ne, bet viņa arī sēdēja pie savu tā loga virtuves, visu laiku smēķēja šausmīgi un tā tālāk, un tā, man ir tā žēl tie kaķīši un tie sunīši, viņa pie tā stāvku skaties, ka man ir tā žēl, un tā, es saku, tev cilvēki nav žēl, nē, man ir tā, kaķīši sunīši, man ir tā žēl, cik labi es esmu, jā, šitie riebekli tur staigā, bet cilvēks nav daudz labāks par avi, jā. Nu, izdarīsim revīziju, nokonštēsim, kas ir labāks un kas ir sliktāks. Nu, es domāju, ka laikam cilvēks ir tomēr labāks, jā. Tāmdēļ, man, es esmu pasvītrojis ar trekniem burtiem, jā, man saku, ar treku un svīti pareizi, saku. Tāmdēļ ir gan brīvi sabatā labu darīt. Ir brīvi labu darīt. Ir darīt var sabatā, var darīt, jūs saprotiet, jā. Sabats domās tikai labiem darbiem, un tie darbi, kas nāk no Dieva, vienmēr būs labi, jā. Ne visi labi darbi, labi darbi, jā. Un tur ir rakstīts vēl, ka viņš mūs ir, kad, un tad es varbūt ir liepa punkti, viņš saka tā, ja ir katrs Dieva vietas mums rakcija nodarīgs tam, lai Dieva cilvēks būtu pilnīgs sagatavots katram labam darbam. Ja. Un sabats nebremzēs man labā darba darīšana, ja. Nebremzēs, ja mammai vajag saskaldīt malku uz laukiem, es braukšu un skaldīšu malku, ja, lai mammai būtu sabats arī sirdī, ja. Es palīdzēšu, lai viņi nestreso man te, ja. Ja es esmu ārsts, es nevaru būt, mums jābūt ir par svētībām kādā veidā, nu ja es esmu ķirurgs, teiksim, vai vienalga, kas es esmu, jā. Un ziniet, sabatā es neoperēšu, sabatā es nenodarbošos ar šīm tur lietām, vai ne?
Tu būsi par apgrūtinātu, tu nebūsi par svētību, tu vienkārši būsi par traucekli. Ja? Mums viss tā valsts kalpo un valsts var, ja, kas ir liela kalpo, un, ja viņi ir iestādījusi konkrētas lietas, saproties, jo es, un es te pēkšņi te savu kārtību kaut kādu te jocīgo. Nu, tad kas ir? Nu, mēs būsim par sarežģītiem cilvēkiem, viņi kratīsies no mums nost. Ja? Brīvi savu sabatā darīt, jā. Un tad viņš to cilvēku sacīja, izstiep savu roku, un viņš to izstiep, un tā kļuva vesela kā otru. Un tad farizēja šito brīnumu ieraugu, un iedomājies, es domāju, nu fantastiski, izgāja un sarunājas pret viņu un nolēma viņu nogalināt, jā. Un to nomanīdams viņš atkal aizgāja no turienes. Nav ko bandīties ar šiem cilvēkiem, ar šiem te sausiem reliģijas, tā teikt, burta kalpiem, jā, kuri godīgi sakot nesaprot lietas pēc būtības, jā. Un redz, ko vienkāršā tauta, daudz ļaužu gāja viņam pakaļ, un tos viņš visu dziedināja, viņš tiem piekodināja par viņu nevienam nestāstīt. Es domāju, kāpēc ne, ka mums tagad dotajā momentā tā kā jābūt arī Jēzus Kristus lieciniekiem. Es domāju, ka viņš to lika, no, šo nosacījumu tieši tā iemesli pēc, ka faktiski par Jēzu ir jāliecina svētā gara spēkā. Viņi toreiz nebija piedzimuši no augšienes un nebija arī kristīti svētajā garā. Līdz ar to viņa liecība varbūt būt kaut kādā veidā ir līdzīga, bet tāpat laikam viņa nebūtu adekvāta. Ir vajadzīgs svētā gara pārliecības spēks, jau nejauši ar svētā gara, teiksim, šo patiesības garu, jau ietekmi uz cilvēkiem runā par to, kas ir Jēzus Kristus mūsu dzīvē. Jā. Citā tā būs pļukstoša mies, kas mēģinās saprast garīgas lietas, jau garīgu Dievu kā garu. Nu, lūk, tā ir, te vēl visādi tādi, bet tas, lai tagad dotajā momentā palika, daudz insāns atzīmes te tiešām tās varbūt, es uzskatu, ka mēs iesim tālāk, ja es negribētu palaist šo te tēmu, jo tur ir tāds interesants atzīmes manā uzturē, viņas paliks arvien tā teikt, nu, teiksim, tā dziļāks un daudz, teiksim, nu, jā, uzrakstim tās pēras, kas godīgi sakot gulst tajos atzīmes dziļumos, kas mums ir atvēlēti no Dieva, bet tas būs nākošreiz, un šorīd tikai būtis trijās minūtēs šādas atzīmes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jā. Nu, viss 7, nav daudz piepūtiet vaigas. Es vienkārši ļaušu izstrādāties jūsos pacietības augļumu. Jo ne visiem šitās lietas, kā saka, ir pa dušu. Nu, labi, tā vienkārši atziņa. Mūžības kalendārā sistēma ir sabats. Sabats ir diena, kas izdzēsusi laiku mūžībai par labu. Nu, to es piepiksēju vienkārši, lai nepazūtu. Sabats ir 24 stundas, kas pareizināts ar mūžību. Sabats piedāvā sevi visu laiku, arī tad, kad kalendārā kārtītam iebilst. Ja pār tevi valda sabats kā dievs, tad tu esi izvēlējies elku, kuram tu vergo kā muļķis. Sabats ir akls raudzīties pulkstenī kā mūžības pārstāvim. Pulkstenis nediktē viņam laiku. Mūžību laiku vairs neskaita. Sabats iet šī principa pēdās paliekoši. Nu, tas tā. Tā. Nu, laikamā jāliek ir punkts jādot nākamā brālīm tā pēc startēt un tā. Uzreiz tādu vienu anonsu nebija, kā tas vēl tās, jā. Nākamo reizi, es arī būšu, bet nākamo reizi Anita būs un. Es tikai, kā saka, viņu aizstāvēšu rakstiem tājiem, es tāpēc, ka sievietē ir tiesības sludināt. Ir tiesības sludināt. Es nezinu, kas tie par aizspiedumā. Ir tiesības sludināt. Jā. Nav jautājums par to, vai viņi jābūt apustulis vai gans vai kā, bet iet runa par to, ka viņi varnēs Dievu vārdu un mācīt vai dalīties ar to visu, ko Dievs viņam ir devis. Ja? Nav taču to vairs starpība. Kā viens smējās, ja viņš saka, kāds starpība, ka viss līgs, kurš met rīņķi, ja sieviet vai vīrietis. Ja? Glābšanas rīņķis. Tā kā sievieta var tevi izglābt, jā, savas pretķoto vārdu. Debes Tēvs svēt nākamo brāli, lai viņam tur, kā saka, pilns krūts ar tavu gaisu un tavu brīvību un vienkārši cilvēki svētīt visā tajā, ko tu viņā esi līdz Jēzus vārdā. Amen. Jau! Ko es to esi dzirdējis, to jau? No mani. Cik gribēju teikt. Kurš ir redzējis par Discovery Animal kanālā, kā ērgils paceļās no Līgzdas? Jūris noteikti redzējis. Principā tas notiek tā. Viņš stāv. Un tad tā. Un? Un viņš paceļās. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ķer vēju.
Tāpēc, ka ir īstā brīze, brāzma, kas viņu patsēk. Svētais gars ir salīdzināts ar vēju. Un es mēģinu ķert vēju, un šodien trīs reizes izskanēja gaiss. Ja kāds ir domātājs, tad cilvēks tur pamana nianses. Pamanīja, ka gaisu redzu es. Nu, redz, es domāju, es noklusēšu tāpēc, ka tas jau nav būtiski. Bet tomēr ir gaisu var redzēt. Gaisu var redzēt. Tas īsti nav gaiss, bet tomēr gaisā ir mitrums un gaisu var redzēt, kad viņš kļūst par sniegu. Sniega pārsliņas nav divas vienādas. Nemēdz būt pierādīts fakts. Mīlestība atklāja grēku daudzumu. Lai sniegs kādu apklātu, ir vajadzīgs miljoniem sniega pārsliņu. Un katra ir citādāka. Un katra, un tieši to es vienu no viņām, ar savām šķautnēm, ar savu neatkārtojumu, kas ir radies ne no kā. Dievs ir pateicis, un tu radies. Dievs ir izdomājis, te tev būs tāda grumbiņa, kur tev nepatīk. A, man viņa patīk. A, man patīk, un viss, tāpēc, ka nevienam nav, un tevi ir. Un mīlestībā apklāja. Pagājušajā reizi man aizķērās tas, ko es te stāstīju par Jēzu, kurš nedzird un neredz. Tad tieši tāpēc, ka mīlestība apklāja grēku daudzumu. Sniega pārsliņas sakrīt tev virsū, izkūst, pazaudēja savu, pat varētu teikt, skaistumu. Ja tu viņu noķer plaukstā, tur paliek ūdens lāsīt. Viņa vairs nav, bet viņa ir atnesusi to skaistu un bijusi tik skaista, un bijusi šī liecība, un ir apklājusi tavus grēkus un grēku karstumā izkusus. Manā dzīvē nāca sniegs lielām skaistām baltām pārslām. Vai es gaidīju, vai lūdzu, sniegam manā sirdī krist. Tavā dzīvē nāca sniegs lielām skaistām baltām pārslām. Vai tu gaidīji vai lūdzi, sniegam tavā sirdī krist. Sniegs ir manā sirdī kritis, viss tik balts ir manī sniedzis. Tas ir žēlastības sniegs, tas ir mīlestības skaistums. Tas ir žēlastības sniegs, tas ir mīlestības skaistums. Ne jau labāks es kā citi, ne jau gudrāks un neskaistāks. Īsti nezinu, kāpēc Dievs ir licis sniegam snigt. Īsti nezinu, kāpēc Dievs ir licis sniegam snigt. Manā dzīvē nāca sniegs lielām skaistām baltām pārslām. Vai es gaidīju, vai lūdzu, sniegam manā sirdī krist. Sniegs ir manā sirdī kritis, viss tik balts ir manī sniedzis. Tas ir žēlastības sniegs, tas ir mīlestības skaistums. Ne jau labāks es kā citi, ne jau gudrāks un neskaistāks. Īsti nezinu, kāpēc sniegs ir licis sniegam snigt. Īsti nezinu, kāpēc Dievs ir licis sniegam snigt. Žēlastība tava, Jēzu, manī krīt tik lēni skaisti. To, kam vakar biju vergs, mīlestība projām nes. Plūstā manī karsta maiga, brūces dziedē brīvu darā. Lai spilsēta, kas kalnā, lai skaista līgavā. Lai spilsēta, kas kalnā, lai skaista līgavā. Un es gribētu to vērsties pie tevis, kas tu skaties, jo... Sakot dzejiski, ja tu gribi apsnikt, paskaidrojot to, ko es gribu pateikt, mīlestība atklāja grēku daudzumu, jo
finiša lenta ir uz Jēzus grūtību, un viņš ir uzvarētājs, un tu nekad nebūs labāks, gudrāks, skaistāks par viņu. Un ja tu gribi izmantot to piedāvājumu, ko viņš piedāvā šodien, tā ir glābšana. Tā ir glābšana, un tā var izpausties, kad tava sirds noliecās. Un ļauj žēlstības sniegam krist. Ļauj Jēzus asins lāsēm krist pār tevi. Kad tu vienkārši atzīsti, ka viņš ir kungs. Un man sarunā ar brāli nāca tāda atklāsme. Es viņam nepareizi interpretēju rakstu, es drusciņi vienkārši es teicu, kad viņš kristietis, kad tu nomirsi un būs tā tiesa, un tiesā katram būs savu balvu no tā kunga. Un viņš man palaboja, viņš zina rakstus. Viņš saka, katram būs uzslava. Un tad es sapratu, nu jā, Dievs teica un radās, ka Dievs tevi uzslavēs tur. Tas, ko tu nebūsi dabūjis šeit, tas viss radīsies tur. Tātad glābšana tulīt, uzslava un vispārējais pēc tam. Ceļš ir vienkārši. Tēvu ceļš vienmēr ir bijis vienkārši. Vienkārši pasaki Dievam to, ko jūt tavu sirds godīgi. Un zini, ka viņam ir brīnišķīga atbilde. Viņa atbilde ir Jēzus, viņa atbilde ir glābšana un žēlstība. Vēl kaut ko tam darbam, ko Jēzus ir darījis man. Ja es gribētu pateikt vēl kādu vārdu no tiem, ko viņš sacīs jau, man nebūtu vairāk, es stāvētu klusu, jo nav tas nemaz iespējams. Un atkal, un atkal, un atkal es ļautu tev atvērt debesīs. Jo Jēzus ir viss, kas vajadzīgs tev un vajadzīgs man. Jo Jēzus ir viss, kas vajadzīgs tev un vajadzīgs man. Un viņš jau ir nācis un atļaujies sev, atļaujies sava tā būt. Un vienkārši, vienkārši atļauj to sev par snieg pārslu skaistu kļūt. Un vēl, ja sisakojām mēs kā rodas, snieg pārsla katra tur debesīs, tad sākumā tā ir ūdens dzīvs, un tā savā sasalst. Tā sasalst zīmējumā tik skaistā, un lejup no debesīm zemē tā krīt, un atkal, un atkal, un atkal tā gūst, un varbūt to sabīs kāds. Varbūt kāds viets tā gaida šo ūdens lāsī, kuras tā trūkst. Un atsitoties tā, kā tās lāses, kas lietum gar zemi liek plūst, tu liksies tik pat maza, maza un nenozīmīga. Bet nebūs nekad, jo Dievam nav žēl pār tevi likt sniega kārtu. Un katrā šai kārtā ir ķēnišķīgas un skaistas sniegpārsliņas. Un tu viena no abiņām, ja vien tu to gribi, tu vienā no abiņām. Ja vien tu to gribi. Slavu kungam. Es domāju par tiem aplausiem, kas skanēs. Un skan jau tagad tur debesīs par katru izglābto. Un šodien jau mums aicinājums priekšā grib bija
ja nav vēl kāds ir, kas grib tapt glābts, tad nāc priekšā, nāc priekšā. Ja nē, tad tiešām slavu kungam un baudīsim to, ka mēs esam ģimeni, ka mēs esam tēvu ceļš un to, ka viss ir izdarīts un sagatavots un tas ir pa īstam. Amen.